Čau visiem, mani sauc Roberts Vītols, un daudz jums pazīst mani kā video mākslinieku no RobiWorks, bet ir tā sanācis, ka man arī ļoti patīk runāt ar interesantiem cilvēkiem. Un tāpēc ir sanācis tā, ka Bazars pie Vītola ir atkal atpakaļ otrā sezona 2020. Gadā, 20. un 20 minūtēs. Šajā vietā Tliņās es būšu ar kādu jaunu viesi, un es centīšos katru ceturtdienu uztaisīt podcastu. Ja nebūs jāstrādā, tad mēs šeit tiksimies. Un, ja tu vai tu zini kādu paziņu, kam noteikti būtu jābūt šeit, tad arī aprakstā ir e-pasts, uzraksti man e-pasts, kāpēc tev būtu jābūt šeit, šajā podcastā, un iespējams mēs šeit tiksimies. Tā kā skatāmies tūlīt jau šeit. Dzīvējā. Laimīgi jauno gadu visiem, kas skatās tiešraidē, tiem, kas skatās atkārtojumā starp citu. Šogad ir tāda jauna lieta, mēs iespējams būsim arī pieejami Spotify'ā un iTunes'ā, tā kā jūs skatieties tur, tad čau, tad šis ir pirmais podcasts, ko jūs varat dzirdēt arī tur. Man ļoti liels prieks būs, mēs vēlāk pievērsīsimies tiem, kas ir piesaigušies čatiņā un raksta visādas lietas tur, tā kā baigi forši mēs iemēram tā kā Es iemēram gribēju šo te podcastu taisīt kā tiešraidi, tāpēc, ka tad mēs arī, ja pasakam sūdu, tad viņš arī izlido, viņš nekur nepazūda. Un arī ir tāds savs feelings tai tiešraidai, ka mēs īsti forši satiekamies vakarā un pabazarējam. Un tad ļaujiet, tad mani tā kā pieteikums ir ļoti, ļoti liels un burtiski laikam arī. Mums ir viesis, jaudīgs viesis šodien, atklājām Bazars pie Vītola otro sezonu. Un tad, jā. Nu, tad stādamies priekšā. Kristaps Zīle. Čau, čau visiem. Jo. Esam, tie, kas man nezina, esam profesionāls sportists, kickboksers. Būtībā tas arī viss. Un aiziet. Beidzās strīps. Paldies, tiekamies nākamajā ceturtdienā. Bet, labi. Tiekamies fainai Liepājai. Jā, jā, jā. Pat līdz fainai Liepājai mēs tiksim, bet rekur. Sanāk tā, ka tu esi... izcīnījis pasaules čempionu titulu amatieriem līdz 91 kilogramam? Nē, kā pareizi? Kā tev titulu ir?
sāksim Latvijas tituls. Latvijas čempions. Tad no, viņš tuvāk, man liekas, ne? Renčik, ne? Jā, jā, tuvāk. Latvijas, tad ir Lietuvas, Baltijas, Norvēģijas, Skandināvijas un tad ir divkārtais pasaules vicu čempions. Un tad vēl ir pasaules kausa. Tā mājās ir kaut kāds arī tā kā bļēmas turīts, kur tā viss bļēmas ir? Pilns, jā, jā, man stādu sekcijā vienkārši viss salikcija. Tur medaļas vienkārši ir tā, ka, zikā, tās medaļas ir tik daudz, kaut kāds es pat nevaru izskaitīt, neesmu pat skaitījis godīgi sakot. Bet es īstenmā mazliet ierakos, un, kad mēs satiekamies, mēs nekad šitām tēmām nerunājam, bet es vienkārši lasīju rakstu, kur tu esi paņēmis 10 gadu pauzi, un pīstamā tā cīņa, kas tev nesen bija, sanāk, tev... Kā tas ir 10 gadu pauze? Nu, 10 gadu pauze, nu, bez tā kā MMA cīņām. Ā, MMA jā, sanāk, jā, nu, nē, būtībā kaut kā 3 gadu apakaļ bija arī, bet tur bija mazliet noteikumi savādāk nekā MMA, tur bija, okay. Bet līdzīgi kaut kas, jā, bet tur arī bija mazliet cimdiņi, tā kā būtībā īstenībā bija 3 gada, tad pauze. 3 gadu pauze, sanāk, jā. Ko tu tur žurnālisti, viņš viņi tā kā sačakrējies ir, ko? Tu zini no teikt, pa ko raksti, es zinu, ko, es zinu, nu, es zinu, tu vienkārši, tas bija varbūt pēc MMA vienkārši tā kā cage fighting. Nu, es nezinu, kā viņi tur kā vērtē, bet būtībā... A tu vari izstāstīt tādam vienkāršam, nezinu, kas vispār neko nesaprot, kā viņi iedalās vispār? Nu, MMA, mazie cimdiņi, lielie cimdiņi, kas tur notiek? Nu, muškiņās izstāst, kas tur... Mazie lielie. Nē, nu kā, nu... Nu, būtībā varbūt tā, ka katrai organizācijai varbūt īstenībā tie savu noteikumu, bet ir... Piemēram, UFC ir mazie cimdiņi, kur ir 3 rāmi pa 5 minūti. Jā. Tad ir, ir atsevišķi MMA cīņas, kur ir 3 rāmi pa 3 minūti. Ar savādākiem cimdiem vienkārši. Tur ir, nu, tie, bet būtībā, jā, viss vadās pēc tā, kas ir UFC, tie tas skaidrās tā kā MMA, tagad tāds vadošais. Arī pēc tā arī ņem pārsvarā. UFC jau ir tā kā diktē noteikumi šobrīd. Nu jā, bet būtībā ir tā, ka tu, ja tu, teiksim, izgudru, nu, tā kā izdomā savu organizāciju, tad tu vari izveidot noteikumus, kāds tu pats vēlēs. Bet zini, kā man īstumā liekas... Jo dažādi visādi, man īstumā, es nezinu, man tas liekas bišķiņas viesas, varbūt kāds nepiekritīs, kāds piekritīs, bet tas, ka ir tik nenormāli daudz tās čempionu jostas, tā kā pieejams, nu, kas ir nu, kotējās ārā. Katra organizācija ir pīķiņa uzstap savu kaut kādu nu, tās... Boksā tāds ir. Viņš ir nereāli daudz, ne? Nu, bet tādas ir, jā, boksē kaut kāds 5. Bet kādreiz bija, jā, man liekas, bišķiņ vienotāk tā sistēma nekā viņa tagad. Tev tā neliekas, jo es kaut ko lasīju, Nā, kad kādreiz bija kaut kādas tās top? Nu, tā... Nē, boksā jau daudz gadus ir tās 5 vadošās, bet ir atkal visādas paralēli, visādas cits veidojās visādas organizācijas, tur kaut kādas... Tur ir visādas arī dažādas čempionu josti. Kaut kādas čempionu josti, kas ir būtībā parastam mirstīgam, nu vispār nav nekādas saprašanas, kas tā pa josti. Jā. Mums jau arī Latvijā visādas daudz pasaules čempionu. Nu, davai, tu stāsti, kas mums ir. Nē, ir kaut kāda boksā arī. tas ir donation skaņa tā ir, ja? Mēs tiksim līdz tēnē, es tā negribēju pārtraukt, bet mācam. Nē, ir kaut kāds arī nu, atsevišķi federācijas, kur arī kaut kāds čempionu jūs tiek tā kā izspēlēts, izcīnīts. Jā. Un. Es pilnīgi būtībā, mums nezinu visu tās organizāciju, bet es vienkārši zinu, ka ir nu, dažādie čempionu tituli vienkārši, kur jost, rakstīts visu pasaules čempions, un kas tā pa organizāciju vispār nav nekāda saprašana. Bet tu vari iet barčikā un teikt, re, kur es esmu pasaules čempions. Tie, kas ir vispār kaut kādā ziņā saistīta cīņa sporta, tie zinās 100%, ka tā ir vienkārši, ka tās nav kaut kādas muļķības. Jā. Kad ir dažādas organizācijas, tāpēc arī vadās vienkārši, ka nu, tās prestižākās tās nu, visvairāk tiek vērtētas vienkārši. Jā, bet jā. Organizācijas ir ļoti, ļoti daudz pasaulē, dažādas vienkārši. Tad, ja tev būtu 5 jānosauc, kuras ir tādas prestižākās jostas pasaulē, tu varētu? No, boksā es neskaitīšu tās, bet, piemēram, kickboksā un MMA, es varu pateikt, nu, UFC, protams, tad ir One Championship, kas ir Āzijā, ir ļoti liels tirgs, viņi būtībā kotējās tikpat kā UFC, vienkārši tas ir... Āzijas tirgs vairāk, ne? Jā, tur ir... Tur bet UFC neiet arī tur iekšā, jo viņi jau izplašās, baigi, man liekas. Nu, protams, ka viņi tur cenšās iet iekšā, bet es domāju, ka tur ir pilnīgi cits koncepts, vienkārši tai federācija. Un tur tā, ka Āzija vairāk uz to nedēļas to One Championship.
Tas ir tāds populārāks tur. Tas ir 100%. Nu, okay, tu divus nosauc. Tālāk? Tad ir Glory, piemēram. Bet tā ir kickbox, tā numur viens, kas varētu būt. Tad ir... agrāk bija K1, kas bija Japānā, ļoti tāds prestižs, bet nu, būtībā tas arī bija tas ziedlaiks K1. Tagad viņš ir tāds... es pat pats kā kickboxers mazāk skatos kickbox cīņas, man vairāk UFC interesē. Jā. Un tā pats sako līdzi vienkārši. Bet nu, tās tāds, es pat nezinu, nu, ir vēl, Krievijā TNA vēl ir. Ir tāda arī, TNA, Krievijā? Viņa, jā, tā arī tur, Krievijā tā ir arī tāds čempionāts, un tur arī izcīna to pasaules čempionu jostu. Nu, Krievijas tirgus atkal, viņa atkal piesaista Krievijas tirgu vienkārši. Viņa jau tur skatās vienkārši, nu zikā, tas reģions atkal var nopelnīt naudas to savējo. Savējo čāli kaut kādā, jā. Rekurā mazliet nolecot no box, hitbox un vispārējā. Es gribu pateikt paldies, jā, mums pirmais donations ir no Richarda Stūras Pogai, viens erīts. Es gribu pateikt, ka mums īsumā ir jauna donation sistēma. Mēs esam pacentušies un jauno sezonu. Kā lai to pasaka, es nezinu, būs grūti parādīt īstenībā, bet es mēģināšu. Tad, mēs izdomājam, mums ir, zini, mums beaters jau, ne? Jā. No Winter Beaters, mēs tur sērijas taisiem visiem. Es redzēju, jā. Mums ir viņu bagžnieks šobrīd šeit, slīdās parādīšu. Var to pult paņemt smags? Smags? Tā. Es, mums ir bagžnieks, jā. Nu, es varu bišķi aizsat skatu uz zīli, jā, bet... bet mums ir pakšnieks un mums radās tāda ideja, ka katram, kas piečuka nobalst, nu tā kā noziedos, mēs ar Marķieru tā kā ierakstīsim viņu vārdu, un ka mēs brauksim uz kādām izstādēm vai kaut kur, nu, nezinu, auto eksotika, kurā mums nekad nepieņēms, protams, jā, bet, nu, ka mēs brauksim uz tādām izstādēm, tad mēs uzliksim uz svētku bagažnieku, lai visi redz, kas ir mūsu atbalstījuši un tā tālāk, tā kā. Jā, piečuks, un mēs mēģināsim, mums ir speciāls tā kā Marķieris, ko mēs mēģināsim ierakstīt jūs to vārdu iekšā, ja kādam interesē, tad jā, tad mēs apkoposim un tiešraidēm mēs to darīsim kādā brīdī. Tagad es mūsu relikviju paņemšu manā mazliet, jā. Vai vajadzēja kādā zelta krāsā nokrāsot? Viņa, nē, pats Beaters ir melns. Kruši, tas tāds maziņš apdeits visai tajā lietā. Šodien vispār nesanāk, ne, pastaldināt. Pilnīgā dirsā ir tā īstībā. Es esmu, nu, cik ir ārāk, var plus 8 grādi, kas reāls kosmoss tas ir. Es neatceros nevienu ziņu. Starp citu, mums kopā šodien ir Renārs Osīts, kam jāsaka paldies pa vispār par to, ka mums te viss tik smuki ir salikts. Viņš, viņš ar sirdi un vēseli ir visu šajā projektā. Tā kā, paldies tev, Renārs. Tev neliekas, ka mūzika mazliet pat skaļa ir? Tev neliekas? Tu? Es nezinu. Viņa nebūs ierakstā, bet tam baigi skaļā. Kā jums čaļi jums un dāmas, kas klausās? Uču, tu jušķieli riktīgi. Ok, jums aizgāja donations. Ā, viņš Richards vēl 4, tipā noziedā, lai jums 5 sanāk. Es īrstiņas, es nemācēju zīmēt, bet Richards, mēs iegravēsim, ka mums sakrāsies bišu vairāk savādāk. Mēs tas laiks taipīsim to halbu baigi traku būs. Ja nu vienīgi būs baigi lielais donations un būs tiešām jānes augšā zīt. Jā, uz stream beigām. Labi, davai šaujam tālāk. Kas ar tevi vispār notiek šobrīd? Es sakoju līdzi tavām gaitām. Es redzu, ka tu nenormāli trenējies, ka tev var iespamot Zīles Instagram, lai tie, kas vispār neko nezinu par Zīle, rekur var piesakot Zīles kungam un paskatīties. Nu, visās normāli, es nezinu, tie tev tagadējie treniņi, vai tu esi no bēstures lietas iekšā, vai kā šo zālītāji barķikās sūt. Guļu vai? Jā, kaut kas, jā. Man neko tā aizemē normāli patrējies. Nē, zikai tā, kad nu, es jau tagad pēdējā laikā vienkārši, liek, īstenībā tā, kad es pirms tam arī man kā uznāku vienkārši. Es visu laiku trenējos, bet man kā uznāku brīžiņu, cirreiz es lieku vienkārši to storiju, cirreiz es nelieku. Un tad ir tā, kad ja es nelieku, tad visi domā, ka es netrenējos, bet es īstenībā trenējos visu laiku. Cenšos divreiz dienā, bet nesanāk divreiz dienā, bet tā cenšos... Kā tas ir centies, bet nesanāk?
Tāpēc, ka nezinu, kā ir tā, ka nu, nav jau neviena tāda trenera, jā, oficiāls klubs, vienkārši, kas man saka, o, jā, ja tur tikos un tikos ir jābūt, visu laiku pats tu regulēt. Pēc savas programmas mačījus laiku? Pēc savas programmas, jā. Bet nu, tādā ziņā labi, kad man ir cilvēki, ko kopā trenēties. Pareklamēju varbūt, kur tu Liepājā trenējies, kur ir foršākā vieta, kur trenēties Liepājā? Liepājā tik daļroli daudz labas vietas. Jā? Jā. Ā, tu tagad, ja tu pateiksi vienu, tagad cita apvainosies, vai kā? Nē, nu, es varu pateikt, jā, kad tagad pēdējā laikā es kaut kāds dienas es biju aizgājis uz savu veco klubu, kickboks, kas ir kā sports, brīvības ielā. Mm-hmm. Tad mēs man čom Jūras un Dovskējam uz Sīburu, kas ir Grobiņā. Tur arī mums tā, ka mēs varam brīvi pēc izvēles, kurā laikā iet un trenēties. Tur arī man pateik, ir forši. Tad vēl Liepājā uz manēžu. Tad Liepājā olimpiskajā centrā arī basēns. Tad vēl uz boksu pie Raita Mičuļa. Sveiciens Raitim. Jā, sveiciens Raitim. Vai es vakar vēl biju vārdien? Vai aizvakar? Jā, man arī starp citu. Jā? Asveic. Nokavēšanās. Paldies. Es jau neuzprasījos, bet paldies. Jā, tā kā Liepājā vispār... Baigi daudz, kur varēja attīst. Tu visi kaut kur tās ir vietas, kur sēji, vienkārši tām es bišķiņ pamāju, tāpēc, ka vēl Liepājā arī vēl uz crossfit, es arī pareizē, jā, tā kā no sanās, kad laiciņi arī, kas ir CF Liepāja. Un tā kā treniņa iespējas ir ļoti daudz. Tu var ātri varbūt izstāstīt par savu uzturu, kā, ko tu dari uzturu, jo tu, nu, normāli, tur augšā, nu, čips šo vakaros negrauz, jā? No, man nekad nav bijis speciāls uzturs, nekad, vienkārši man ir ļoti paveicis. Da, labi, tev vienkārši ir, nu, tā kā, piedzimis esi ģenētiski viss kārtībā. Man ir ģenētika labi, jā, man ir ģenētika labi, nu. Tev vecāks sportists arī ir, vai? Nu, nē, nu, beidz, nu. Nē, vispār nē. Ok. Vispār nē. Nu, vienkārši ir tā, ka, jā, tā ģenētika, es varu ēst būtībā, ja ko, ko es vēlos. Da, labi. Nu, pilnībā. Renāru, kūciņas studijā. Nu, mierīgi, es esmu bijis laiks, kad... Tu var cielu viņus pa vakariem locīt, ja? Es atceros, ka es Anglijā dzīvē biju tā, ka vienbrīd es to tur strādāju paralēli. Atbrauc pēc darba vienkārši ie veikalā kaut kādā nopērkot litru saldējumu. Okay. Būtībā katru dienu vienkārši. Un tā badās, kāds es esmu, tāds esmu. Nu, vienkārši tā, bet man atkal ir tā, ka tikko es netrenējos, man uzreiz krītās muskuļu masa, uzreiz tievs paliek. Ja es vispār netrenētos, es būtu ļoti tievs un kalsts, man liekas. Cik tev ir svars tagad? Kaut kādā, es nezinu, 93, 94, bet tā arī man turās visu laiku. Mm-hmm. Rekur, mēs varētu parunāt par tavu iepriekšējo tagad pēdējo cīņu, kas tev bija Abu Dhabi, es nemaldos? Dubajā. Dubajā, jā, sorry. Dubajā. Ir kaut kāds, ko mēs varam ekrānā uzlikt, kaut kādu viģi, kas ir kaut kāds no cīņas? No cīņas, ne, tur tie video, kas man Instagramā bija. Tas, tur ir dzīves Instagramā. Tur selekcijas. Jā, reka, tu var nosaukt un varam parādīt kamerā. Zemā bišķi. Steven Seagals arī bija. Ah, jā, Stīgals. Vispār pilnīgi Stoneface. Stoneface? Pilnīgi, ka Stone izstāsts, ka viņš nezinu citā pasaulē. Tad es vispār es dzirdēju, ka Seagals... Nu, paka, tas Krievu pasākums tās bija, ne? Tas tur bija, jā, Krievu pasākums. Jo Seagals jau ir tā kā Krievu naudā ielīdz. Nu, viņš jau nav vienīgais. Viņam nav pase arī? Viņš jau nav vienīgais. Jā, tur ik pa laikam kaut kāds zaigzums uzpaldi, kas... Šitās... Tos, kas izmet no Amerikas ārā? Jā, šito mēs varam klusāk mastīties. Nu, ot, varbūt var tā kā bišķi pakomentēt, kas tev tur bija. Vispār tas storijas, kāpēc tu vispār tur esi un kas tās pa cīņām vispār ir? Tās bija MMA cīņas, jā. Vienkārši bija tā, ka īstenībā kaut kāda viss sākās kaut kāda pāris mēnešu iepriekš. Un tas bija, man liekas, kaut kādā septembrī. Tā, ka bija Habibam cīņa ar Dustinu. Es vēl kaut kā pie sevis domāju, būt forši MMA gribētu, un viņiem arī bija, bet viņiem bija Abu Dhabi cīņa, bet nu, tā badās Emirāti paši. Ne? Mm-hmm. Kaut kādas divas nedēļas vēlāk, un vienkārši ir zvans, man piedāvā, saka, vai es nevēlos startēt pa MMA un Dubajā. Un es tāds domāju, ka es tieši par to biju domājis, domāju, kaut ko jaunu pamēnāt, ok, kāda problēma maucam. Jā. Un jā, pasākums bija tāds, nu... Jaudīgs? Bija jaudīgs, bija ļoti, nu... No, pastāsti pa savu pretinieku, pastāsti mazliet. Kas bija tev pretī? Arī bija kickboksers, jā, smagāks. Man bija kaut kāda būs 6, man bija kaut kā 93. Viņam bija kaut kādi 99, krievs.
Cik kā tā cīņa bija tagad, tāds, tomēr, zini, MMA bišķī savādāk ir tas, kad arī uzreiz pārslēdz uz to MMA, mazliet bija grūti iejusties, bet tā cīņa bija baigi līdzvērtīga. Ja mēs tā skatāmies no tā skatpunkta, kuram vairāk kaut kādi sasitumi, kaut kas nelīdzīgs, tad viņam noteikti bija vairāk. Es viņam bija trāpis, viņam bija galva, tur galva bija pārsis, Dagnis bija pārsis. Bet pagaidu, pēc punktiem zaudēju, ne? Jā. Es punktiem zaudēju. Tur jau, zin kā, ja tu krievi pasākumā, viņa pasākumā grib uzvarēt, tur ir jāuzvar stabili vienkārši un pārliecoši. Tāpēc, ka bija tā, ka tie... Vai nokaut bez nozēļa? Vai rītīgi, tāpēc, kad, lai būtu punkti? Nē, tāpēc, ka tur bija tā, ka tas pasākums tur ir, nu, teiksim, pamat cilvēki, ja, pamat džeki, kas grib startēt, kas startē, jā. Kas ir pielisīt, tu viņiem atrod pretinieks vienkārši. Tā kā es biju viens no tiem, kas arī, teiksim, atrod pretinieku viņiem, un tā daudziem bija vienkārši. Viņi vienmēr atrod kaut kāds pretinieks un tev jāuzvar pārliecinoši, lai tu skaidītu uz uzvarētās. Bet, zin kā ir, bet tam cīņām bija tā, ka cits domā, jā, vīnē zaudē, bet man patīk tas, tas feelings, ka tu dari to, ko tu gribi darīt vienkārši. Tā, ka tev ir cīņa Dubajā, ka tev ir tur cīņa Amerikā, vēl kaut kur, viskaut kur vienkārši. Normāli, forši. Tā ir tavs štēle vienkārši, tu zin, ka tu dari kaut kādu savu lietu. A, kā ir, tu aizvadīji labi cīņu, nebija kaut kāds kaut, kā vispār tas notiek boksā, hitboksā, sportā. Cīņas sporta veidā viņi redz, ka tu normāls nokapājis, tev pēc tam aicina, vai kā tas tālāk, tev tas ir kaut kāds, vai tikai obligāti visu laiku jāuzvar, lai... Jā, mēs tiksim līdz tam... Nē, zin kā ir tā, ka vienkārši es arī jau reāli visai tajā cīņas sportā es kaut kāds 17 gadi jau sanāk, mēram. Un es dzīvojis dažādākās pasaules valstīs un dažādākos klubos trenējies, ka šī tā, ka tev izveidojas tas kaut kāds cilvēku loks, tu jau zini vienkārši, tas, tā ir tā pasaule, ko jau tur, tu vienkārši viens otru pazīst. Vietuvi jau viss zini viens otru. Jā, tu zini vienkārši, un ir tā, ka, nu, jā, ja tev kaut kādi menedžeri pazīst, viņi to piedāvā visi, nu, tādā veidā arī izdevies, tāpēc, ka, nu, ja uzvanu vienkārši piedāvā, ir menedžers, teiksim, pa MMA, tad ir pa kickboks, tad ir viens ir kaut kādi, teiksim, treneri arī, kas ir, piemēram, Holandē. Jo daudz arī cīņas piedāvā tieši treneri, kas ir trenēt savā klubā vienkārši. Nu tā tas ir, tu viss noteikti ar pazīšanos. Nu kā tev tagad, tu zini, nu, tikko, ka tev... Man, tikko man arī kaut kāds, nu, divas dienas apakaļ burtiski piedāvāja cīņu Čehijā. Par, sākotnējiem piedāvāja pa MMA. Es teicu, bet tas bija, ka man piedāvāja uzreiz pēc divā. Viss ir labs. Sorry. Labi, turpini. Viņš tā kā iegāja riņķiņā, tieši tā kā vajag. Tieši. Tu tik labi dziļi runāji. Jā, ne, nu piedāvāja to vienu fightu vienkārši uzreiz pēc divām nedēļām pa MMA, bet es teicu, ka man vēl kaut kādā es mazliet biju tā kā satraumies muguru. Es teicu, ka nē, nu divu nedēļu baigi ātri. Un tad vēl pēc divām dienām piedāvāja Čehijā pa kickboksu, bet nu, tur sanāca atteikt, tāpēc, ka mēs tur nevarējām īsti vienoties pa tām summām. Es teicu, ka nu, tā summa, ko man piedāvāja, tā bija stipri pa maz. Nu, nav, es neatklāšu, cik tā summa bija, bet nu, nav vērts, vienkārši es arī kaut kādu savu kaut kādu vērtību zinu, vienkārši ir kaut kādu summa, uz kuras es neiešu nodēju. Nē, bet vai tas ir atkarīgs, ja, teiksim, piedāvāt mazāk summu, bet ko eksotiskāku valstu, tas būtu interesantāk? vai tas nē, ir? Protams. Tas jau, nu, spēlē, vai ko ir Čehija, kas, nu, labi, neapvainosim Čehiju, bet zini, nu, Čehija jau, nu, kas, nu, aizvots. Čehija vai Dubai, piemēram. Jā, Čehija vai Dubai, teiksim. Nē, nu, protams, kad tu var iereiķināt arī to, ka, jā, labi, tev tas honorārs, cik ir, teiksim, cik viņš ir. Bet, protams, eksotiskā valsts ir tas, ka tev, nu, tev visi augstākā līmenī, gan viesnīca, gan tur, nu, tur visi, pa visi padomāts. Un tad, protams, ka tā jau, ja tu pats braukt uz tādu valsti, tad tas tev visu arī attiecīgi arī maksā. Mm-hmm. Protams, ka tas ir lielāks bonus, ka kaut kādās tādās eksotiskās valstis, kurās varbūt neesi bijis. Jā. Nekā Čehijā. Čehijā, jā. Pasim, Čehijā, es domāju, tu zini, kā tur vēl ziem. Nē, es negribu šito. Jā, nē, to ir piezenos ar A tu, pagaid, tu UFC seko līdzi? Tu līdās jau iesklāpaļā. Jā, seko līdzi. Skatīsies? Es skatīšos, jā. Vai Gagri sanāks, man liekas, tā cīņa. Un Las Vegas tiešraidi sanāks. Nu, tas jau labi, Gagri. Mēs esam šajā pašā vietā taisījuši tusiņas, ka mēs tā kā visi novācamies. Un veicam tā kā azartspēles, spēlējam savā starpā, kur deram, nu, tipa pa sportistiem. Jā. Bet ja tas ir Las Vegasā, tas vienmēr tā, ka kāds kaut kur vannā jauguļ 5-6 rītu, kaut kāds ārprāts notiek, jo... Nu kā, nu, tās beigcīņas ir jā, pēdējās, bet
Nu, kā tev liekas, kurš tad, kurš vinnēs Gregors vai Ceroni, vai kā viņš, viņam ir Donalds Ceroni? Jā, jā, jā. Ceroni, kā pareizi viņi vispār sauc? Bet kurš domā, kurš... Ceroni. kurš varētu izcelt? Es domāju, ka... Kolbojs, nu vienkārši Gregors un Kolbojs, jā, teiksim, tā būs vienkāršāk. Nu, teiksim tā, ka, ja es, ja teiksim, liks līkums, es noteikti liku pa Kolboju, tāpēc, ka Kolbojs noteikti lielāks ir trīs reizes. Bet es esmu pa McGregor, man tas stils patīk labāk. Un es domāju, ka arī jūs arī Dana Vaits vienkārši cēd noteikti, ka Connors arī vienais, tur ir piķis un tas PR sakal tālāk un viss. Bet ja mēs tā skatu, ja es zinu cerēs tā skatoties, ko tā analizē to no tā, kad es pats, teiksim, nodarbos ar cīņu sportu, es padomāju par to, ka ja tu kaut kādu gadu vai vairāk neesi vispār gājis, teiksim, ringā vai astoņas stūrī vienalga, tomēr ir tā savā, nu, tas arī aņem vērā faktu. Bet viņš tik mierīgi runā, viņam pēdējo interviju skaties Gregoram, viņš tāds pilnīgi tāds nosvērts, ļoti, ļoti nosvērts un mierīgi, pilnīgi pārslēdzis, zin, kad ir arī pārslēdzis dabūjis, un viņš tāds, nu, parāda savu otro pusi arī, nu, neiet, tas šaus vairāk. Nu, vismaz ar šo tā. Bet tas arī pretinieks. Es domāju, ka viņam ir kaut kāds, nav nekāds, kā saka, bad blood. Ar kābību tur kā normāli. Sarpā, vienkārši. Bet tā padās uz kābību, ka viņam iespēja uzdirst, viņš pateiks to. Bet daudziem nepatīk, kā kābības cīnās. Nu, kad viņš pie bet zemes stils, no... Bet stils ziņā nē. Viņš ir, nu, greplers vairāk, zin kā, tur nav tie, nu... Man arī tomēr patīk, ka no stoiks, ka kājās vienkārši. Man patīk šitais nereāli. Kas, viņam būs tā cīņa ar kabibu, jā. Kā saucās, ka būs... Kebabu. Kebabu. Rūlējumies kādreiz donations kebabiem taisījām. Pagai, kabibam būs cīņa ar... es nevaru, tas kebabs tajā brādā. Kabibam būs cīņa ar... Tony Ferguson. Jā, man tas čalis nenormāli patīk. Viņš ir nenormāli lācis. Kā viņš cīnās? Viņš kaut kā Drakula atgādāja. Psihopāts viņš ir. Pilnīgais. Tas, kā viņš cīnās. Ciplanēdēt. Tas toši no kaut kāds cits galaktīgs, bet viņam tas stils ir ļoti interesants. Nu? Viņš, man liekas, ir tāds, viņš kaut kā Drakula, viņš tāds vispār, tas tā seja ar viņam, liekas, tāds seju, ka šī mājā guļnēs lielā gultā, bet zārkā ir. Vai iekarās griestos. Tāds rītīgs prīks, vienkārši. Jā. Bet atraktīvs viss, forši gan šoviņš, gan arī ir respekts un viss pārējais, man baigi patīk. Viņš, es par viņu īstenībā esmu, es baigi gribētu. Man viņš arī patīk, viņš man arī patīk, viņš ir labs un patīk. Nu, viņam tāds... Bet kā tu prognozēji, jo kabibis, ja viņš dabūs viņu lejā, tad viss tur neko vairāk neizdarīs. Nu, man tā bet liekas. Bet viņš arī ir, Tony Ferguson arī pierādījis to, ka viņš uz lejas, teiksim, pie zemes arī ļoti labi cīnās. Tu nevar zināt, daudz saka to, ka viņš ir tas, kas varētu uzvarēt Habib, ja, bet, nu... Zin kā, mēs varam prognozēt daudz ko, bet cīņa jau parasti izvēršas tā, kā viņi izvēršas, to nekad nevar zināt. Būs asiņu jūra. Es domāju, ka Tony Ferguson tā badās nebadosies, viņš ieslīdz galam, tas ir 100%, viņš ir tāds šīber fighters. Jā, bet zin kā, davai vienu fiksā lietu par tevīm, es lasīju, research taisīju. Par zīles atgriešanos MMA tika runāts jau 2016. Gadā. Kad viņš piekrit MMA cīņai Dienvidāfrikā ar slavno Pīteru Grehemu 11-10. Taču ierodoties uz vietas, latvietis uzzināja, ka tā ir kickbox cīņa ar MMA elementiem un ekipējumu. Sanāk, ka tu aizbrauc ar sa... Nu jā? Ar MMA elementiem, jā. Jā, ka sanāk, ka tu aizbrauc un padēj, evi, Džeki, nebūs āršēni, es te bišu pats sešu. Bet pirmām kārtām tas cilvēks, kas to rakstīs, viņš to cīņu noteikti nav redzējis, tās cīņas vispār nekur ne, man liekas tiešādē gāja, viņš nekur internā bet nevar atrast. Tu zini, pa ko es lasīšu? Es zinu, protams, ka es lasīšu, jā, bet nu nav tā. Nu kas tur bija vispār iztaist? Nu kā, tur ir organizācija, saucās Last Fighter Standing. Jā. Tur arī viens promoters no Lietuvas, bet viņš jau dzīvo ilgo laiku, var teikt, praktiski visu dzīvi Dienvidu Āfrikā. Viņš uztaisīja lielu pasākumu, un tur ir bija tāda vienkārši specifiska noteikuma. Tur bija tā, ka arī cīnies ar MMA cīndiem, bet vienkārši pie zemes, ja tu nokrīt pie zemes trīks sist tikai kaut kāds 30 sekundes. Un tad tad jāceļās augšā viss, bet tāpatās pie zemes nokrīt, vienkārši to sit pie zemes, tas nav kickbox, kur tur tikai kājās vienkārši sities, nu tas ir bullshit. Okay. Un tad tu aizbrauc un sapra, kad es aizbraucu uz to, kur es zināju, uz ko es aizbraucu.
Un tu cīnījies? Nē, nu, protams. Pēc tā raksta sanāk, ka tu... Ne, man vispār bija neveiksmīga cīņa tādā ziņā, ka man kaut kāda pēdējā minūte palika līdz cīņas beigām, un es pāraugu kājiem muskulu. Pirms tam bija tā, ka iepriekšo gadu es vienai citai kāju, otrai kāju bija pāraugu. Uzreiz tā, ka tu vienkārši jūti plīsums. Jā. Uzreiz pat taisno slimnīcu, tad iedot to nezinu, kas viņš šins, vai kas saucās tā, kā zābaks, zini? Jā, to, un uz to tur kādu 3 mēnešus vienkārši uz kruķiem lēgāt visi. Iedomājies galvenais tas, kad es aizlidos to Dienvidu Āfriku, kas pa lidojumu, tas sanāca, man kaut kāds 3 lidmašītes, man liekas, lidoja uz Holandi, no Holandas, pēc tam uz Abu Dhabi, un tad no Abu Dhabi uz Savu Āfriku. Un tad man bija sanāca tā, ka vispār kaut kas, iedomājies to aizlido kaut kādā piekdienā, un nākušā dienā tev ir fights, iedomājies tas lielais pārlidojums, un nākušā dienā man jau ir cīņa. Tas nav organizatoriski, pareizi, arī kāds grib, lai tu pakās. Nē, it kā jau savu biļetes jau bija. Pagai, tu ekonomiskajā klasē lidoji, jo taviem izmēriem tas ir divi tik sūdīgi. Man arī tik paveidzās. Tu tik augstāk bišķi kaut? Nē, man bija tā, kad es lidoju uz Abu Dhabi. Tur man blakus nekāds sēdēja cilvēks. Un tāds vīrietis gados, un kaut ko mēs sākām runāt, vienkārši es viņam saku, ka jā, es tur lidoju uz mačiem. Un viņš saka, ka viņam ir tā zelta karta, ka viņš saka, pagaidi, nu es līdz sarunāšu labāks vietas. Viņš saka, zinkā, tu sportisti, tev vajag noteikti, lai kājām vietī. Es saku, nu, būtu super, ja varētu sarunāt. Un tad viņš tajā stjūrtē kaut ko tur pateica, vajag piķi atlodī, parādī zelta karta. Un tad jā, mēs forši nosēdinājām tādā vietā, kur bija daudz ērtāk. Un galvenais, kad viņš lidoja tālāk uz Filipīnā, un man uz to dienu Āfrikas sanās lidojums. Un bija tā, kad, tajā Abu Dhabi viņš saka, tu nāci manī, kā saucās tas vietas, kur tev ir tā zelta karta? Ja tu eji tam launčā, jā. Nu, ideāli mēs turēju pačot ar kaut pāris stundas, nākamā lidojuma bija baigi ideāli. Labs. Un paveicās, jā, bišķīti. Bet tā vispār nežēlīgi izklāsās, tad uzreiz aizlido cīnies. Bet bija, tu zini, kā tur bija tāds šovs, vienkārši tur bija tik liela arēna. Mēs iegāja tajā arēnā, mums bija sākumā aiziet tā tāds mēģinājums, tur bija sarunāts. Tur arī bija viss tiešraidē, tur bija tā kā kaut kāda grupa, tā kā spēlē. Nu, tur nedarām mega liels pasākums. Tur bija, ja stādies priekšā, cik ir arēna Rīga liela, tad apmēram divreiz lielāk likās. Jā. Mega liela, vienkārši mega liela arēna. Un tas, ka tu iekšā redzi, tas rings tās pa vidu maziņš, un tu biji tā arēna vienkārši mežonīgi liela, vienkārši tas wow. Rekur, bišķi čatam pievērsīsimies. Jā, viņš man tā bišķi atskrūvējies, ar auto nebūs jānāk šeit. Es pats tikšu galā, tu līdās. Paldies par gādību. Zini, kā mums ir tāds viens čati jautājums. Saucās, ja ir iespēja uzjautāt Kristapam, ko viņš domā par sava drauga Krista atgriešanos ringā nesen? Tad tur jānokomentē. Krista? Krista, jā. Krista Plāciņa? Nu, droši vien, jā. Ko es domāju, nu... Runām bišķi tuvāk mums mikrofonam. Lai to... Ko es domāju? Nu, tur arī tāda gara vēstura. Nu, es domāju to, ka čels ir malacis vispār, lai iziet ringā, vienkārši neatkarīgi no tās, kā tev fiziskā sagatavotība, tur ir jābūt drospē. Un viss cieņa par to, ka viņš izdarīja, vienkārši gāja nocīnījies. Kāds rezultāts, nu, viņš bija tāds, kāds viņš bija arī attiecīgi, tāpēc, ka arī noteikti nebija arī pilnvērtīgi sagatavojis, bet respekts par to. Es redzēju cīņas, Krista tik labi nepazīst, bet tas, kā viņš nokapāja, bija iespaidīgi. Ja tā bija viņa, īstenībā es biju reāli iespaidīgi. Es biju patīkami pārsteigts par to, ka viņam vispār nekāda mandrāža neizdās. Viņš izbaudīja, tā kā vajadzēja vienkārši, ka tu ej ārā, ka tev zini, ka tās pasākums izbaud to, ka izbaud visu to vienkārši, kas tev gaida priekšā. Jā, Krista iznāca, mēs šobrīd runājam par Fight Night Liepāju, kas es gribu tādu maz iegriezumu mūsu sarunā ielikt to, ka Fight Night Liepājā es visus aicinu, šogad būs kaut kad. Nu, man liekas, ka cik ir datumu nolikt jau vai nav? Man liekas, kaut kur tajā pašā laikā apmēram, vai kaut oktobris būs. Es gribu teikt to, ka vienkārši organizatori ir baigie maleči, un viņi tā kā lec augstākajā latiņā un mēģina riktīgi no tā, ko viņi var uztaisīt. Es biju pārsteigts, mūs uzaicināja kā promo video, filmēšanu, vispārējais. Mēs aizvienu, mēs redzam, ka mēs neko tādu, es negaidīju. Tas bija tik iespaidīgi. Viss gaismas šovs, viss, man ļoti patīk. Man ļoti patīk viss, kas riktīgie maleči. Un viss arī no Rīgas, kas domā, ka kas tarp mums Liepājā nekas nenotiek, tiešām mums ir jābrauc un jāskatās. Tev ir kāds komentārs? Nē,
bija super. Vienīgais, es domāju, ka nākotnē, kas varētu iedot vēl lielāku plūstu, būtu gaismas kaut kādas. Nu, tāds, vairāk? Jo gaismas baigi, viņas baigi daudz izspēlē. Savas pirmais gads. Un bet nu, tas ir gadu, super, vienkārši, kur, viss, ir kur tiekties visu laiku. Viss, kas iznāk ārā, tur uguns uzšauj un viss pārējais. Salūt. Jā. Nē, Liepājā salūt. Es jau arī, nu Liepājā, pirms tam bija arī profesionāls cīņas, bija kaut kāds baigos gads apakaļ. Jā, un bija. Es biju vienreiz ielicis tā, es biju pielicis postiņu, ja šur tā, kad atrastu, kad izgāju ārā tad, nu gāju uz cīņu, ja, tad... Puszālēm, un tagad bija pilns vienkārši. Nu, protams, ka ņemot vērā to, kad arī cīņas sports palicis populārāks, es arī pats par sevi saprotu, bet tā kas... ir super vienkārši, zin kā, ir prieks vienkārši, ka Liepāja uzrīgo pasāk, un kad cilvēki nāk un atbalsta. Pats, bet tas bija tūsiņš arī rīktīgais, jo es aizgāju, un mēs tur gatavojamies tajai filmēšanai un visam. Un es skatos dāmas ar ratiņiem, tik stumi iekšā dzermos, zini. Es uz vienu ratiņu aiziet, otrie, trešie, sabot, te būs riktīgi, viss notiks, tā kā vajag, te būs normāla atmosfēra. Iekurinās. Protams, zikā, nu, bet daudz no bija sportisti no Liepājas, vienkārši, zikā, nāc savies atbalstīt, jo baigi patīkam bija. Jā, nē, riktīgi forši, un šogad... nu es arī kaut kur sociālos arī iemetīšu, jo kad kas kā es precīzi, ja ir datumi, tad uzrakstiet čatā, bet es arī kur ir, kur mēs arī redzam Fight Night Liepāji, tu arī aizvadīji, <Akal gāžās. laughs> aizvadīji cīņu šeit un ļoti pārliecinoši vinnēji. Es ka bija plāciņš. Jā, bija arī plāciņš. Šī cīņa bija diezgan, tev pretinieks bija ļoti tā kā pēdējā brīdī, es saprotu, jo no vispār bija tā, kad jā, kaut kāda pēdējo nedēļa nomainījās. Psiholoģiski tas tā cīna, bet zin kā es zināju to, ka nu nevarēju jau atteikties, bija jā, nu, es jau biju gatavojies, es būtu uz jebkuru pretinieku gājis. Nu cīņa tev, nu iztījās diezgan... Zin kā ir... Tu tikai iesilstām beigām vairāk, ne? Nebija tā, ka tu varēji vēl... Nebija cīņa labi. Cimdi? Tāpēc, ka tie atdiedās cimdi, viņi vairāk amatieri cimdi, viņiem ir tāds, tas polstrējums vairāki, un no viņiem nevar nakaut uztaisīt, vai grūti uztaisīt nakautie. Ā, jā? Jā, nu... Pagad, bet tu nevar savus cimdus iekārši ņemt, vai kur problēma? Varēja, bet zin kā, es neiedomājos par to vienkārši, un es nepaņēmu savējās cimdus līdzi, bet es, ja nākotreiz tur padās piedalīšos, noteikti paņemšu. Es viņiem tādu rezultāti polstrējumu, tad lielā pufīgāk pro cīņa man ir līdz pēc tam parādīšu, viņam ir tāds... Īstamā mēs jau tagad varētu nu, parādīt ekipējumu. Mēs varētu tiešām uz šitās te nots paņemt somu, jā. Mēs līdās parādīsim, tad arī kā izskatās ekipējums. Droši, jā, cīņas bija interesants. Un mīļākā noteikti cīņa bija, kur dāmas kāvās. Tur bija ko redzēt, jo, man liekas, dāmas vispār tur aiziet pilnīgā azartā ārprātā. Jā, varbūt ātri, jā, rekurs zīle, normāli sitienu fināls, jā, šis bija labs, man patīk tas taisnējs ar kāju, kas izēja, tas bija labs. Nota stāst tagad, šie ir tavējie cīmdi, jā? Šitie manēji, jā, viņi ir bišķīt jau palietot, bet nu šitie ir profesionālie cīmdi, 10 tundas. Ar šņoriem. Un šitādas cīmes vajadzē, šitos vajadzē ņemt līdzi. Viņam ir pilnīgi savādāk. Kad tu ielies roku iekšā, viņš tāds, tas kulaks ir pilnīgi savilgt. Ar tajiem cīmēm ir tā mazliet, viņš tāds pavērtā roka. Mhm. Nu, bet tev jā, nu, ir arī mazliet cimdiņu, ne? Jā, pagaidi. Es Nu, nes viss, kas tad ir vienkārši. Kamēr zīle nes cīmdus, es gribu par donationiem ātri, kas mums kaut kas ir, kaut kāds donations bijis, ne? Es gribu izstāstīt īstamā mūsu jauno štēli. Es vēlreiz tagad nenesīšu, jo te jau mums tad cīmdu un viss, bet mums ir bagažnieks, uz ko mēs rakstam. Ja ir piecītis, tad mēs rakstam uz bagažnieku jūsu vārdu, un tādā veidā mēs uz izstādēm braucot ar mūsu bīteri, šis bagažnieks tiks uzlikts virs, un mēs parādīsim to visus, kas mūs tā kā atbalsta. Pagais ātri pateikšu Emīlam, liels paldies, Emīls arī tiks iegravēts iekšā. Ir kaut kāds speciāls vārds, ne tas, ko jūs donēšanā metat, tad droši ierakst kaut kur, tur, man liekas, tekstu, kur jūs varat ierakstīt, tad
viens tas vārds. To mēs ierakstīsim. Un tad ir Ernest Full. Engot, nu jā, viņš uzrakstīja Engot, jā. Engot, paldies. Un jā, tad mums bija jau Richards arī. Labi, malcam tālāk, kur mēs palikām? Tu pie cimdiem, reku maziņie cimdi, jā. Vienas tev parādīšu. Jā. Es gribu šitie, tie, ar šiem cimdiem es cīnījos Dubajā. Viņi pavisam maziņi. Būtībā ir tā, ka tu tikai uzliec lentes. Un. Nu, tie, kad... Šitie forši ir. Šitie man patīk. Šitie forši norubīt arī. Jā. Nu, jā. Nu, tā, redz rokas pirksti. Ā, rekur, ir viss Dubais. Jā. Bet viņas tev iedēva tur vai kāpēc tev jau... Nē, nu viņas iedēva, jā, es viņas palika vienkārši. Boj, šī dēva, te ir normāla, šī to normāla. Nu, tāpēc arī redziet, ka tu uzvels, tu jūti to, ka tā, nu... Nu, te ir. Tāpēc arī baigi viegli ir arī to nakdaunu dabūt vienkārši. Mazliet aizķēra vienkārši, nu viss jau krīt gar zemes. Jā, te nav nekāda čokarēšanās. Jā, šitas ir jaudīgs pasākums. Nu, kuriem tev pašam labāk patīk? Nu? Man patīk kickboks, nu, teiksim, boks vai kickboks cīnē, tāpēc, ka nu, es pa viņam es pieredzu vienkārši. Zini, savādāk, tie pirksti ārā, kad ir, nu, savādāk, ka tiem ir arī, nu, tur rēķina arī visa aizsardzība ir savādāk. Jā. Ar maziem cimdiņiem tur nevar aizsargāties. Viņi tur pavisam savādāk, kā lielie, viņi tur tomēr uz bloku var turēt. Nu, jā. Nu, tur... Rekur, 17. Oktobrī Fight Night Liepāja, tā kā jebkurš, es tiešām gribu redzēt daudzus, kas atbrauc, nu, busā no Rīgas, no citām pilsētām, jo es domāju, ka būs... Mēs zikā ir baigi jau svarīgs visur ir tas promotions, vienkār. Mēs būsim. Izskārtībā, man ne kaut ko uzfilmēsim. Tad jau izdosim. Tu cīnīsies? Es domāju, ka jā. Zikā ir, nekad jau tur neko nevar zināt, bet ja viss būs tā kā... Teiksim, nebūs nekādas traumas. Es noteikti gribētu, zin kā, Liepā ir mans mājas. Jā. Un protams, gribētu startēt šeit. Mums ir pāris rubrikas, ko jaunās... Sveiciens visiem, kas tagad kaut kad ir pieslēgušies, tad vienkārši Kristaps Zīles šodien pie mums. Es tos visus tos tituls nesaukšu. Vēlreiz mums atzētu to ierakstīt, lai mēs varētu palaist. Vaļā, bet kā vienkāršāk pateikt? Nu, kā varētu tā? Teikumā pieteikt tev, kā tu sev piesaki teikumā? Nu, ja tev ir tie tituli, viss, kas ir rītīgi kruta, bet ja mums jāpasaka vienā, kas varbūt jāizceļ kaut kāds viens tas tituls, kurš būtu tagad? Nē, nu nav jāizceļ viens tas... Nu, uztais savu vizītkārtu ātri. Profesionāls kickboksers. Profesionāls kickboksers, jā. Kā varētu teikt, profesionāls boksers, profesionāls kickboksers. Tā arī varētu teikt, nu tie tituli, tas jau tikai visi kaut kas tāds... Mums ir pāris rubrikas, un nu, nebūs jādzer viskārtībā. Bet mums ir pirmā rubrika tāda, ko mēs līdz noeksperimentēsim. Viņi varētu katastrofāli aiziet arī ritīgi stunt goes wrong, ja? Bet mēs pamēģināsim. Šis nav nekad darīts, jā, un es nezinu, kā tas realitāte izskatīsies, jā. Dāju bliežu. Fiška tāda, jā, palaidīsim tu līdās intro, pirms mēs pieslēdzamies, jā. Jā, laižam intro. Tad parādi piedzinējās mūsu rubrika, un ko tas nozīmē? Es līdās apskatīšos savā tā kā, telefonā vienu savu draugu, kuram tu zanīsi no savu telefonu, un tev būs jāuzdodās kā parādi piedzinējumu. Un es tad līdz nosaukšu tos nosacījumus. Tātad... Nu, vienkārši paliek vēlas, mēs vēlāk to nevarēsim izdarīt, bet lieta, es ceru, ka tas, ko es izvēlēšos, neskatās tiešādi, jo tad mums tas jāzina kādam citam. Bet ideja tāda, tu ļoti piesaki sev kā Oskaru, un ka tu pārstāv parādu piedzīšanas kompāniju, un tad tu to vārdu, kuru mēs zanīsim, tu tā kā pajautājas, vai tas ir tajā galā, un tad tev ir jāsaka, ka Kristīnai
Valdiņai, bet ir neatceries vārdu, var kaut kādu citu vārdu pateikt. Kad parādās 70 eiro. Ja? Un parāds ir no 1. Februāra, parāds uz pusi dubultosies, ja neados apakaļ. Tu var tā kā maigāk, agresīvāk, vienalga. Es jau jūtu, ka es līdzi izgāzīšu. Nu, ne, viss būs kārtībā. Un, lai sazinās ar Kristīnu un atdod parādu savārāk, nu, ķipā brauks ciemos, nu, kad tu savārāk runās ar viņu, ja? Un, kad, ja viņš prasa... Ja būs īsišana. Jā, ja viņš prasa, kā sauc kompāniju, tad kompānija sauc labāk zīli rokā nekā mēģinas kokā. Sijā. Tā ir ļoti ticama. Nu, jā, bet mēģināsim. Bet tev jāmāc. Pagā. Es tā kā Oskars esmu jāuzdodās. Jā, tur ir cits vārds. Nu, tas jau ir nav kāds vārds. Nu jā, tu būs Oskars, devai. Kam parādā? Mā, nu, Kristīne. Bet man jāzina vārdus, kā zvanīšu. Mārtiņš. Mārtiņam tu zvanīsi. Bet es, ja viņš skatās, iespējams, viņš skatās, tad fuck it, tad mēs vienkārši zvanīsim citiem, bet mēģināsim. Tu varēsi speaker ieslēgt iekšā? Mikrofonu rītīgi tu tev tā kā jāliek. Pagā jāpadomu. Es tev iedošu numuru. Es tev iedošu numuru, vienkārši nesaukšu viņu, nu, tā kā... Jāsaka, ka man ir informācija tā galvā. Jā, mēģinu, jā. Kīpukseram grūtāks ir. Viss tā kā saģinot. Es tā domāju, jā. Nu, nē, vienkārši zvanu, krušas pie... Tu vari improvizēt. Jā, 70 eiro, nu, tā kā parādā ir, jā. Un mēģinu, tā kā sākumā maigi, tu vari arī izspēlēt. Tu vari būt agresīvais, kā es pēc tam ar viņu tikšu galvā zinu, pateikšu, sorry, zinu. Bet tā, es ceru, ka viņš neskatās. Bet vēl, ne, deviņi. Nu, bet, zinkā, tie parādi piedzinēja, varbūt arī zanu vēlāk. Nu, zinkā, kad mājā, zinkā, darba laikā jau nezinīs. No kādas kompānijas? No labāk zīli rokā, nekā mēģinās. Ja šito pateiks, uzreiz sapratīs. Nē, nu tas nekas, bet tev jāsaka nopietni. Jā, bet neprasīs nekādu kompāniju. Nu, es šaubos, bet ja kas zīli rokā, nekā mēģinās kokā sijā. Sijā gal es pasaku, savādāk baigi grēcīgi izklausās. Tu esi gatavs? Vai jūs skatītāji esat gatavi? Sapcīti? Jā, skatītāji jau paši čilā. Jā, vai tu arī gribētu tagad sēra. Nē, mājā noteikti būtu vieglāk tā kā to darīt. Tā paši. Bet rekurā numurs tev ir pirmais. Es nerādīšu... Nu, jā, rekur. Nesauc tikai. Jā, nesauc. Pagā. Tā... Šitā. Ok. Un kamēr raksts, es gribu teikt, ka tagad tevi numurs, ja? Jā. Kad tagad... Es pareizi uzvārts, ja? Vai ar N tur bija? Tur ir N. Nu, pēc īstā. Es viņu tā sauc. Tiem, kas klausās, ja jūs klausaties Spotify'ā vai iTunes atkārtojumā, tad nospiediet laiku. Jūs skatieties tiešraidē, arī būtu forši jūs nospiedis šim streamam laiku, lai varbūt šis streams attīstās un kļūtu lielāks mazliet. Mēs centīsimies katru ceturtdienu taisīt podcastu tagad. Un jā, man ļoti svarīgi, lai visi uzzina, ka tāds podcasts mums ir, jo mēs baigo laiku tu tērējam. Un Renāram Osītim liels paldies, Ecīt, par to, ka tu palīdzi, es viens nevarētu šitādu visu to pasākumu izdarīt. Viņš spiež pa pogām šobrīd. Es domāju, ka mēs kaut kad nākotnē tev arī vienu kameru pieliksim klāt, lai tu var arī kaut ko ierapot. Bet, jā, tevi numurs, jā, tad reku rubrikā, uzliksim varbūt vēlreiz, rubriku parādu piedzinējus, aiziet video. Un mēs esam tiešraidē, un rubrika ir tāda, kad tagad mans viesis šajā gadījumā, Kristaps Zīles, zvanīs vienam no maniem draugiem un uzdosies pa parādu piedzinēju. Tu esi gatavs? Kam parāda? Kristīne, 70 eiro. Kādā Kristīne? Man ir pierakstīts. Kristīne, tas arī vienalga, tu var izdomāt kādu uzvārdu, bet es tev varu pateikt, ja tev vajag konstanti. Pazūnot tas uzvārds. Nu, nē, nav vienkārši. Ā, Kristīnai Valdiņai. Nu, uzvērts. Davai mūcu. Davai mūcu, davai. Tu
Zvani. Skies, pīkar, jā. Tā. Aiziet. Eksperiments sākās. Es nopietni sacīju. Neizgāzies. Rīt. Muļ! Kad viņš nebūs, jā. Tad ir nākamais. Es domāju, ka es tik cauri, ka šai kā. Raksti. Nepigā. Tagad mēs zanīsim. Es atklāšu, kuram cilvēkam mēs tagad zanīsim. Tagad sāk zanīt. Un es nezinu, kā tas beigsies, bet mēģinu. Tu redzēji? Nē. Kā tu? Nē, tas nav uz uci. Nē, tas nav. Uz uci, man liekas, skatās gan jau, ne? Nē, uz uci tas tā. Es zinu, par ko tu, man liekas. Tu domā? Nē. Mēģināsim? Ir? Šis ir, tad tu zvanīji šobrīd HGK galvenajam inženierim. Kurš dizainē visus tos Eurofighterus un visus tos trakās pasaules drift mašīnas. Viņš ir 70 eiro Kristīnei parādā. Mēģinam to vajag. Mēs tik nopietnis. Nu, nē, labi. Davai, aiziet, zan. Domāju, šis nestās? Nezinu, es domāju, šis tāds muļķības neskatās. Neviens nesēja tik vēl telefons. Varbūt viņš domā, zina par darbu, kāds zana. Nu, labi, trešo jau. Trešo? Es tiku caurs veikā. Es domāju, kurš varētu neskatīties tā, kad riktīgi neskatās. Kurš neskatās uzrakst četās? Vārtam pirmajam, ko es to vidu, pamēģināt vēlreiz piezinīt. Pamēģinās. Mums jādabūt kāds pie tā. Bet atceries, neizēju no tēla, ja? Tu esi riktīgs parādi piedzinies, diezgan tāds draudīgs. Tas seši jākas beidā? Jā, nu tas iepriek jākas bija. Vārdu vajadzēja zināt, kas tur bija. Mārtiņš. Nu viņš Kristīnē 70 eiro parādā. Tu var teikt, ko... Jā. What the fuck? Domāju, normāli atnāks pabazarēt podcastā. Liek vēl huiņu darīt. Ok, man ir nākamais. Pohuj. Davai, rekuri. Tie, kas tagad pieslēdzās, tad rekur ir, ir tāda rubrika, parādi piedzinējis un zīle šobrīd cena maniem draugiem. Es laiku neceļu augšu to yes. Bet man ir vēl pāris numariņu skatībā. Un mēs mēģinām tagad dabūt kādu pirmo, kurš tad, 5. Ja es nebūtu skaidrā, tad jābūtu vienkārši. Tā. Šis ir čāls, ar kuru mums ir drīz sāksies tādas indijas sērijas manā kanālā. A, pasaka kaut ko vairāk pa viņu? Viņš ir viņš īstenībā tāds nopietnas pīpars, viņš nodarbojās ar drošības sistēmām. Un
arī celtniecību un, nu, tā kā kompānijām lielajām. Nevar, nezinu, daudz, ko laikam nevar stāstīt, bet viņš, mēs ar viņu ceļojam pa pasauli apkārt ļoti daudz, kur viņš ir rītīgi dūls čoks. Mums būs Indijas sērijas, viņš sauc Jānis, mums būs Indijas sērijas, kur viņš ir tā kā viens kopā, mēs tur maucam tur trakajiem vilcieniem, braucam vēl uz kaut kas trīši šajā kanālā, bet, nu, es ceru, ka viņš neskatās, es varu, viņš arī neskatās, bet, nu, pamēģi uzzinīt viņam. Viņš ir no... Viņš domās, kādai Kristīne? Nu, pasaka uzvāru tad. Nu, to es arī izdomāju kaut kā. Kristīnei, Auziņai, nu, jā. Zan, jā. Un saka, ka viņi iedēja numuru un teica, ka vajag, nu. Liek savādāk. Jēkabpilī viņš dzīvo. Māris Vilks, jā? Jānis Vilks, jā. Jānis Vilks. Viņš Jēkabpilī dzīvo. Jēkabpils. Labvakar. Vai es runāju ar Jāni? Halo. Vai es runāju Jāni? Tev uz mikrofons ieslēgts? Man īstenībā telefons arī bija šī dīva problēmas. Nē, varbūt arī nevajag. Nē, mēs iedosim jaunu telefonu. Nē, nu, jā, un šitas ir vienkārši rezervs telefons, man nē, es viņu Amazon apakaļ. Ā, celāk. Uz parastos varēs, bet uz skaidrums neiesiekas. Uz mēģinu skaidrums. Nē, parasto nevajag. Es pēc jā. Jā, zvanīsim no cita telefona. Pagalais man, es tam uvidu. Rekur, jā, pieraks, rekur šitais, tā. Un Jāni, mēs varēsim redzēt jau drīzumā. Drīzumā nāks ārā sērijas, kur mēs ar tuktukiem braucām Indijā, bijām 5 nedēļas. Un būs gan filmi, gan vlogi. Būs ļoti daudz foršu vlogi. Nu, zāni augšā, viņam noteikti īmeni liksies. Ka... Var pasaka atvainojas, ka tik vēl arī piezinī, varbūt mēģina, zini? Davai, ka tik vēl piezinī. Labvakar. Sveiki. Vai Jānis? Šeit zvana jums, es atvainos, ka tik vēl jūs traucē. Šeit zvana no piedziņu kompānijas, maksāšanas piedziņu kompānijas par to, ka jūs nesat samaksājis Kristīnai Vanagai 70 eiro. Kam? Kristīnai Vanagai. Kristīnai. Jums esot kaut kāds savstarpējs darījums tur celtniecībā ar remontējuši kaut kādu istabu. Jānis Vilks, jā? Vilks, jā. Nu, jā, Kristīna man iedeva jūsu numuru un teica, ka jūs esat 70 eiro palicis parādā no darījuma, ko esat veikuši pagājušā nedēļā sakarā ar dzīvokļa remontu. Ar kādu dzīvokļa remontu? Jūs nesat pabeiguši... Mēs neremontējam dzīvokļa. Tad... Labi, sa... Atot naudu. Atot naudu. Atot naudu. Atot naudu. Nu, labi. Mēs zinām, kur jūs dzīvojat. Parunāsim arī, nu, kā ats par tāds, tad jau varbūt jūs atcerēsties. Kas? Es saku, nu, parunāsim, varbūt tā, mēs varam, varbūt tā, satikties vienkārši, izrunāt šo lietu. Kā jums ir laiks rītdien? Rītdien? Visu dienu būs ofisā. Kāda adresa? A kādu jums adresīt? Bet jūs zināt, kur es dzīvoju. Nu labi, tad gaidiet rītā ciemos kaut kurā pulkstens diviem pēcpusdienā. Jēkabpilī. Nu labi, vai? Ļaviņu jau 52. Ok, tiekamies rītā. Gaidīt ciemot. Visu labu. Pēcpusdienā divos kaut kur. Cikos? Ap diviem. Diviem? Jā, bet tu zvanāji. Jā, okei, okei. Vajadzēja īstenībā atpateikt, ne? Nē, nevajag, lai viņš bišķi stromjekā, tas ir minūtes padzīvot, tas ir jau uzrakstīšu. Kristīna Vanaga, jā.
Bet īstumā Jānis godam turējās. Jānim mēs varam iedot. Ne, nu zikā ir tā, ka... Jānim varam iedot 10 balles īstenībā. Nā, bet viņš ir galvenais pateicis tādu, nu labi, kur es dzīvāju. Labi, es piezinīšu viņam līdās, pateikšu, kad viss čil. Lai viņš tā kā nu, nedomā, viņam vakar, zin kā, mūs neros un tā. Čau, Jāni. Čau. Klausies, man tas zonās viens parādu piedzinējis, viņš laiku saka, ka kaut kāda nauda es parādā. Jā. Kā mēs? Es esmu atvīdi, kas esmu skūdēt. Vecīt ir normāli turējies. Mēs šobrīd esam tiešraidē strīmā un mēs pārbaudījām tavu raksturu tikko un tu esi nopelnījis tā kā divus aliņus no manīm. Konfekti. Arī konfekti un divus aliņus. Tā kā vecīt, jā, mēs jau drīz laižam dzīvē, es tikai gribēju pateikt, lai tu, nu, tā kā, ka tu esi izturējis eksāmenu un tas, jā, lai tev jauks vakars. Tu vari pasīties pēc tam atkārtojumā. Jā. Suni vedu, ko mēs pārsteigāties. A, bija kaut bišķiņ, nu, pagai, nu, ja tu no 10 tagad novērtētu, tagad, pie mums ir kickboksers Kristaps Zīle, un mēs viņam šitādu huiņu liekam darīt. Ja tev būtu no 10, nu, balēm jāno, nu, tagad jānovērtē, jo mēs īstumā varētu tādu bišķi tā kā vērtēšanas skalu uztaisīt, jo tu esi pirmais, ka mēs zvanam, viņš vairāk nezinīs, bet katru nedēļu man kāds zvanīs, un, nu, kā tev likās, bišķiņ varēja tā kā saprast, ka nu, kaut kādu huiņu briest, vai nevarēja? Nu, ka kaut kādas muļķības jūs tur? Nē, nu, kā tev likās vispār? Nu, tā, nu, ir ne... Diezgan... Varēj dzirdēt visu, kas čukstēja fonā, ja? Nu, tā kā jā, tā izklausījās diezgan tā. Nu, likās, apmēram, tur kompānijas sēst, dzer aliņus vakarā, ķikina kaut ko, un viens tur uzdod kaut kādus jautājumus. Tad tev tāds baiļa faktors neradās, ja? Ka tev naudu jādod būs. Nu, par ko gan? Tad jau vajadzētu reālāk kaut kā, nu? Jā, tas celtniecība, tu jau netais dzīvokus, tu jau tur lielais čaņiks esi. Bet gan, jā. Jā, jā. Nu, labi, ok, mēs piestrādāsim. Zvanīsim nākamnedēļ. Tikām kādiem nenomaksātiem nodokļiem. Jā, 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 jā. Lielās bailes. Jā. Labi, davai, Jāni, paldies tev, vedi suni, tad jau mēs jau drīz attiekamies. Jā, davai, čau. Nu, vedi suni. Jā, vecīt, respekt. Galvenais, kad izturēju, šis, man liekas, grūtāk nekā cīnīties Rīgā, ne? Nē, nu, zikā, nesagatavot, vardzi man tā pajautā. Nē, tas ir foršāk, ja tu būtu gatavies, būtu vēl... Nē, labi, jā, tas tāds. Evo, un īstenībā, ja mēs tādu čēriņu turpinām, tad man īstenībā ir pārstādīja... Nākušais, kam jācinā. man ir tādi pāris jautājumi, kas ir tā kā atvērtie jautājumi. Viņi nav no manīm. Bet viņi ir atvērti jautājumi, bet tev ir tā kā, nu, tā kā jāapsola, ka tu teiksi taisnību. To nevar zināt. Tu nezini, vai es teikšu. Es varu teikt, ka jā. Nu, labi, saki jā. Nu, saki. Jā, teikšu taisnību. Okay. Labi, tad pirmais jautājums. Vai ir taisnība, ka savu cīņu sporta gaidu iesāk nodarbojoties ar boksu? Taisnība. Jā, papildini bišķiņ varbūt, kā tas bija. Jā, tā sanāca vienkārši tā, ka viens čoms tuvāk, jā. Trenējās boksā un zikā, tā interesē laikā bija viskaut ko, ko katrs dar. Un es zināju to, ka viņš trenējās boksā vienkārši, un jā, es paprasīju, kurā vietā tas ir, es aizgāju viņam līdzi, un tās kaut kādu pusgadu nogāju boksā, bet man boksā bija cīņa arī, jā, viena, ko es zaudēju, bet likās atceros ar kaut kādu, bija divi raundi pa divi minūti, kaut kas tāds Ventspilī bija tie mači. Un nenormāli vispār izturība nebija nekāda, lai gan es vienmēr esmu bijis ļoti labā fiziskā formā, bet nu. Un tā bija tāda pieredze, jā, kaut kādā sāk tie pirmie ceļi bija boksā. Bet jā. Īstenībā, nu, jā, boks man joprojām nopadīja. Tu varētu arī nu, aizsadīt profesionālās cīņas boksā? Nu, es tagad dotajā brīdī es licenci arī nokārtojos boksā. Nu, iesniedz visu papīrus, tur būtībā viņi ir. A kāds notiek, kā vispār licences? Nu, tur pirmā kārtām tu jāaiziet visu tās ārsts komisijas, kas ir nu, paredzēts, ja tur ir galva jāpārbauda, nu, visu veselības stāvoklis, lai tev viss ir kārtībā, tad tev ir licence, vienkārši. Tu iesniedz visus papīrus, kas ir vajadzīgi Latvijas boksa federācijai,
Viņi tev piešķir licenci, jā. Okay. Un tad tu var mani... Un tu domā aizdarīt kādu cīņu tagad? Vai... Zini, kā boksā ir tā, ka baigi viegli tās cīņas dabūt, un tur arī tas honorārs ir lielāks. Nu, tas ir tāds... Man patīk arī boks, bet... tu zini, kā mums ir Latvijā bokserda? mums ir tas boks reiks, ir tāds... tā kā reitings, ne reitings, ranks viņš skaidās. Jā. Un tur es pat nezināju, ka Latvijā ir tāda boksera, kur ir 30 aizdījuši cīņas, teiksim, divas uzvarējuši tikai... Uz laika regulāri brauc uz tā pašā Anglijā, vēl kaut kur uz laika piedalās cīņās. Vienkārši. Tāpēc, ka tur ir tā, ka galvenais, lai tu nezaudē ar nakaut, jo tad tev ir kaut kāds ilgāks laiks posms, tad tu dabūti to nākušo fightu. Mm-hmm. Un tur regulāri uz laika cīņas, tur tie mazie turnīri visu laiku, katru nedēļu notiek uz laiku. Un, teiksim, maksā kaut kādu, nu, tur, nezinu, sākot no kaut kādā 800 pauniem. Ah, okay. Bet tas čaliem. Tieši pa Lielbritāniju domāju tik vairāk, ja? Nu, tur visvairāk arī notiek Lielbritānijā, tur Īrijā, bet tur ir tā, ka vienmēr čalis vienkārši, kam viņš aizbrauc uz to pašu Angliju, ja, noboksē viņiem 800 pauntus, tas ir grīz kā Latvijas alga. Nē, nu, nav sūdīgi. Bet cik tu var ilgā laikā dabūt nākamo cīņu? Nu, kaut tā pēc nedēļas. Ah, kaut tā, ja tev nav nākauts, protams. Vai tu Kristaps Zoļis ar, kas tātēja fainājā, tā viņam bija kaut kāds, viņš šokāja, ka šim. Nu. Vispār ir tik daudz cīņas bijuši, kad pēc tā fainājā, tu atkal pēc nākušā nedēļa atkal bija cīņa, pēc tam atkal bija cīņa, ko es četras pēc kārts aizdīju. Šis ies kauri. Nu, ja, zin kā, ja tev vēl tas stils ir tā, ka tu arī nedomām tos baigi daudz sitienas pa galvu, ja, tad ir tad okay, bet zin kā, tā tikai liekas, nu, kas tu tur ir aizmest, nu, nobuksē, vienkārši, nopelni, teiksim, bez mazai mēneša alga Latvijā, kas ir, bet īstenībā tā jau nav. Ļoti daudz ir zinām gadījumu arī tagad ir bijis tā, ka pēdējo gadu laikā bijis, kad daudz sportisti tieši boksa ringā ir miruši. Jā. Un zin kā, tā ir tava veselība, vienkārši tava galva ir viena, vienkārši. Un, bet tādā slodzē maucot, tas ir nežēlīgi. Iedomies, katru nedēļu tev bet kāds arī, daudz pa galvu. Nē, bet tur ir tie raundi arī, tev, teiksim, četri raundi, bet tev ir tā vadās treniņā, jau arī katru nedēļu būtībā ir tie sparing. Mm. Nu tā kaut kā, nu, tas nav mans. Rekur, vai ir taisnība, ka šis ir labs jautājums, vai ir taisnība, ka, es tev arī izlasīju pagaidu sajūšanas, vai ir taisnība, ka bērnībā treniņu laikā ar svaru stieni sev uzmet uz degunu? Jā, es zinu, ka šitā pajautā, tas ir viens. Nu, komentē. Nu, kad viņš atbrauks, viņam pašam uzmetīšu uz dagu. Nē, nu, tu... Nē, nu, bija tāda lieta. Man liekas, jā, kaut kādā atceros svarzālē ar spiedru kaut kādu 60 kilogramu jātur kaut kādu 20 reizi gāja. Nevarēja notrēt. Tu tā vienkārši pašam uz dagu un virsu. Uzreiz normāli afel bija. Nu, gadās. Tā, mums ir ātri viens donations. Es gribu pateikt, ka mēs tiem, kas ir tagad pieslēgušies... Es gribu pateikt vienu tādu lietu. Latvijas donationā vien eiro nometu un pateicu, kur var Spotify klausīties podcasts. Tas vēl tikai būs. Šis podcasts būs pirmais un to visu uztaisīs. Es gribēju pateikt, tie, kas nomet piecīt, mums ir tāda jauna štēla, mums Winterbeateriem ir tagad, mums Winterbeater bagažnieks, tā kā skatas bagažnieks ir šeit studijā un viņš izskatās šādi. Smagais. Tas tā, lai jūs saprastu to nopietnību šim visam. Šis ir mūsu svēta bagažnieks, un ka mēs brauksim uz kaut kādām izstādēm, vai kur mēs liksim šo bagažnieku mūsu Winterbeaterim. Un te mēs liksim Mārķieru gadus piecīt nomet, mēs ierakstīsim viņu vārdu. Jūs varat arī komentārā, ka jūs donation taisat, kas ir aprakstā links. Varat ierakstīt varbūt citu vārdu, kurus grib, lai mēs ierakstam. Un tad vienkārši mēs gribam vienkārši parādīt tad, visās izstādēs, ka nu, tie, kas mūs atbalsta, tad reāli viņi ar mums ir. Jā. Tā kā, jā, paldies visiem, kas atbalsta. Piečuks un jūs būsiet šeit, mēs beigās visus sarakstīsim tiešraidē. Tā kā es tagad... Un kad tā izstāde paredzētī? Mums vairāks izstādes būs, mēs vēl nezinām, kur mēs vēl brauksim, bet nu, mēs visur, kur esam ielīgst, mēs noteikti brauksim. Jā, pie jautājumiem, rekumums apakaļ nākamais ir donations.
Jā, jā, ātri ieskaisim donationā, rekur DJ Betons mums būs iekšā, jā, paldies tev, piečuks viņam ir, un tad piečuks ies virsū uz haubas, fuj, uz bagžnieku. Tātad nākamais jātais, un jau visu jau galīgā ķīslī, jā, jā. Kolumbs, kurā nakts klubā Rīgā atpūties, vai atceries kādu spilgtu atgadījumu no jaunā gada sagaidīšanas viesnīcā Kolumbs? Jā. Davai izstāst. Jums vajag kaut kādu, nu mēs nevaram tikai pa sporta gāzes, mums vajag bišiņi arī no dzīves izstāst. Kas bija Kolumbā? Liepā jau viesnīca tā ir sanāk, ja? Jā, bet tas bija baigos gads apakai. Kurā gadā tas bija? Man? No, es nepatīkšu to, bet tā... Bet izstāst tā, nu, nu nevis tā teikumā, bet tā, lai mēs varam iejusties tajā, kas tur bija. Kas tur bija? Tā, tur bija tā, kad, jā, tur bija tajā viesnīca Kolumbā, tur bija lielais galds. Jā, tur bija svētku galds, tā kā. Tā kā svētku galds, jā, tur viss tusēja, tur bija savākušies, arī tur bija daudz žekā no Anglijas atbraukuši, un, zikā, viss savācās uz jauno gadu Liepā, jā, viss ir baigi foršais pasākums. Un bija tā vienkārši, ka es ar vienu čeli, ar vienu čomu izgājām ārā, tur es nezinu, ko mēs tur darījām, izgājām vienkārši uz ielas vai tur, mēs izgājām ārā aiz Kolumbu, tur tāda sanāk tā kā sēta, mēs tur izgājām pašurēt. Tur tālāk skatāmies tajā sētā vēl kaut kā divi vai trīs džeki. Jā. Mēs tagad čurājam un tie džeki kaut ko sāk, tā kā mums tur kaut ko dirstu būtībā. Mēs tā neko vienkārši stāvam skatāmies vienkārši kaut ko vārds pa vārdam vienkārši un skatāmies, tie vienkārši sāk skriet virsū, vienkārši, nu, vienkārši nesās virsū. Tas bija toši tā kā filmās, vienkārši, tā pagāja no high kicks, pam, viens krīt, otrs krīt, vienkārši visi tie džeki vienkārši palika. Viņi palika tur, ko viņi arī bija atskrējuši. Jā, tad tev bija pārsteigums. Jā. Bet zikāja labākais, es vispār neatzīstu kaut kādu kaušanos uz ielas, jo man nepatīk kādas lietas. Tie, kas man pazīst, tie zina, ka nu, tagad ir sevišķi, bet ir forši, ka tu var sev aizstāvēt tā, ka tev tiešām tādas situācijas sanāk. Sev vai savu dāmu aizstāvēt. Vienmēr tu domā, tev nāk kaut kā džeka lāda, wow. Nu, nu davai. Kāda problēma aiziet? Jo zini, īstenībā, es gribu, lai tu bišu pakomentēji, bija tāds rītīgs notikums pirms kaut kādiem gadiem Big Sevenā, kad tas, kā man, nu, kas līdz maniem atnāca, ir tas, kad bija tāda situācija, ka tu laikam jau gāji mājās vai kas tur bija, un bija kaut kāda krievu kompānija, kas zināja, kas tu esi, bet gribēja mēģināt, nu, domāju, nu, ka tu baigais špīlers, un viņi jau, zin kā, dušā jau, kad, nu, nu, kaut kādu bariņš. Sāk tev kaut ko grūsīt, un ka tu gribēji, nu, uz konfliktu, un tu teici, nē, davai, nu, ķipā, tas nav galīgi priekš manīm, ka tu to negribi, un tad tev no muguras nāca irsa, un kaut kādu huiņu notika, kad viņi uzreiz jau kaut kādu tur piec, vai cik tur gāja virs, tad atceries kaut ko tā? Kad tas bija? Baigi sen apakaļ. O, zin kā, tur Liepā Big Seven laikā vispār bija tā, kad, tev tur vienmēr kāds gribēja pārbaudīt, tas ir normāli. Bet tev tas ir, ne, ka tu aizēji patusēt, ja tu redzi kaut kādas. Ne, nu ir bijis tā, ka tu izēji ārā vienkārši atpūties ar draugiem, vienkārši tur, nezinu, čilo vienkārši, un tad tur nāk kaut kāds pārsaut tur krievu, ne, tu uzsējās, un tu jūti vienkārši tev uzbaks pleciņu, vienkārši tāds, nu, atvainojas, es domāju, ka viss kārtība. Un tu dejo tālāk, vienkārši un nākā uz dance floor, atkal tev kaut kādu pleciņu uzliek. Nu, protams, cik tu ilgi ļaus, ka tev uzliek to pleciņu, vienkārši tu liec viņam pretī, viss. Tā tur aiziet, bet bija tā, ka vienreiz ar man bija tāds fights sanāca, un arī sakāvos, tur beigās tā, ka tur drēbs visi pārplēst, tur nezinu, tur seja arī sasist un tā tālāk. Un kas notiek, vienkārši, atkal pēc kaut kādu laiku, tu ej uz to pašu Big Seven, nu viņš jau vienkārši iedod roku, vienkārši visu, nu zini, tu tā kaut kādu savu respektē, tas jau vienalga, ko tu tur nodarbojas, vienkārši, viņi grib redzēt, vienkārši, to, tev tas savas respekts ir jāparāda visi. Bet zin kā ir tā, kad... Bet tā huiņa joprojām notiek, es zinu, man liekas, pirms gadiem... Nē, vispār, pirmā kārtām jau tas, kad tā pauza mājaņa var pilnīgi savādāk. Pilnīgi kādreiz tas bija vairāk tādā modē, tas tā tas ir kaut kāds... Protams, kādreiz tur bija tā, ka tu... Es vēl atceros to situāciju, bija tā, ka ja tu veji kaut ko pa ielu, teiksim, tādā vakar vēl, vakarā... Tu ej un tu redz kaut kādu cilvēku tusējās, nevienalga tur kaut kāds bariņš. Un tu jau vienmēr ir tā, ka iekšā kaut kāda jau neapzināti, ja kaut kāda doma ir, varbūt kaut kas var būs vienkārši. Un tā, ka tu nevarēsi 100% droši aiziet garām vienkārši. Un tie, kas... jau rokas, jau, nu, un, nu, tā, tā nedrošības sajūta ir vienkārši, ka tev tā bija kādreiz. Bet tagad pirmā kārtā mīls ir tukšāks, otrām kārtām arī to, ka ir tā paudz maiņa, arī tā mentalitāte mainās vienkārši, un cilvēki ir daudz mierīgāk palikuši. Jā. Nu, nu tā ir, jā. Tad... Bet, nu, joprojām jūt, ka tev tā kā pārbauda. Nē, es ar citu, kaut kādā pāris gada apakaļ te parās Liebā jā, bija sanāca.
Nu, tā, kad arī ar kaut kāds ar pusi. Bet tā, lai garāk, uz minūti izstāst. Nu, vienkārši bija tā, ka arī izgāja ārā, vienkārši ar čom kaut ko runājām, bet arī jau ko drīt stundu bija. Nu, vienkārši nāc arī Džeja kaut kā ir pilnīgi nepazīstam. Viņam piesējās manam čomam. Un es piegāju klāstu, saka, kas pa lietu vienkārši. Un ne, vispār bez nekāda iemesla man vienkārši pirmais reiz sitiens pa seju. Jā. Nu, zinām, tur kaut kāds jauns Džeks bija, nezinu, kaut 20 gadu vienkārši. Nu, protams, ka tur tas sitiens nekas tur nebija no viņa, bet vienkārši tas fakts kā tāds vienkārši, ka tev vispār bez niega nekāda iemesla nāk vienkārši. Un kas tev sita vienkārši. Un labi, ja nebūtu tas es, ja būtu kāds cits vienkārši, kas pa sevi nevarētu pasakāt, tas ir vienkārši what the fuck, es domāju, kādā sakarā, kad es nevaru savā pilsētā normāli mierīgi atpūsties, man tas tā vienkārši besi jārāk. Bet zin kā, man teiksim personīgi, es kad biju, nu sīks, es ritīgi kalvos, nu tāpēc, ka nu, vienkārši mežons bija, ja, bet kad es paaugos, man nu, tā kā izaugu bišu prātiņā, es sapratu, ka īstenībā, nu tas kauties uz ielas, tas ir cik bīstam, tu var nosist cilvēku, vai nu tev var nosist, vai tev nu, kā, viens nepareizs kaut kāds vai tieši pareizs sitiens un viss. A, ko tu par to pierādīsi vienkārši, nu pesakars vienkārši, pilnīgākais, ir, pilnīgais. Viens ir pierādīt, bet otrs arī, ka tu tiešām var kādu nogalināt šitādā. Bet zikai, tai visi jau ir kaut ko, nezinu, sadzērušies, un alkohols vispār tāda agresīva, agresitāra. Ko tad tu atbalsti? Ko? Ko? Ko tad tu neatbalsti alkoholi? Es neatbalstu, jā. Nē, nē, pareizi. Nē, nu tā vienkārši nu, tā. Ir vienkārši, kad sadzērās, un tad iet šī ibers ciet pilnībā. Jā. Tāpēc visiem pīpēt zaļo, lai būtu normāli. Starp citu, es nesen redzēju sižetu pa zaļo, kad ārsti Latvijā ir konstatējuši to, ka nu, visiem, kas lieto zaļo, viņiem parādās tā kā psihozes parādās, jā. Nu, tā kā psihozes, nu, prāta aptumsums. Bet ir jau tā, ka man liekas, jebkuru vielu, vienalga lieta, ko tu dari, vienkārši nu, tādu. Pārspīlē, tas jau ir tavā veselībā noteikti, kas labs nebūs. Nē, protams, ne alkohols, ne visi, nu, visiem ir jābūt kaut kādās saprāta robežās. Bet runājot par tiem jautājumiem tālāk, tad kur tev patīk šie jautājumi? Tur tādi jau, es jau apmēram saprotu, kas to raksta. Tā, tur mums ir donations. Kriksene 3, lūdzu. O, Kristīna Dīgs, pat pazīst viņu. Tu arī droši vien zini, kas ir Kristīna Dīga. Jā, jā. Paldies par donēšanu, mēs tev uzskricēsim. Un būs. Petunija 420 arī. Paldies, paldies liels. Ierakstīsim iekšā uz haubas. Fuj, uz kādas haubas? Kāpēc es laikribās teikt haubu? Haubu būtu forši, bet viņu staipīt būtu baigi grūti. Uz bagažnieku uzrakstīsim. Reku, nākamais jautājums mums ir... tev vispār ir labi jautājumi. Tādi, nu, nezināmie cilvēki ir tā kā iedevuši tos jautājumus. Kurā nakts klubā Rīgā atpūties pēc LNK vakar galvenās cīņas 2018. gadā? Tu jau saprati, ja? Nu, jā, tad man čomam tieši bija, sap citu Kristus Plāciem bija dzimene. Es īstenībā negribēju to just iet, bet viņš jau tur bija, viņš teica, nu, zin kā, viņam dzimšanas diena un tādā garā vienkārši, un tad aizgājām uz turienu, jā, tad tur ir atpūtos. Bet man tas just īstenībā nevisai kaut kā. Da vispār tad Latvijā. Pagad just 18. gadā vispār bija vēl? Un tu viņu neaiztaisīt ciet? Nē, nu bija tajā, toreiz bija 100% gads. Okay. Nu, kas tur bija tajā justā? Nu, nekas vienkārši, tur arī visi Liepājnieki, kas bija atbraukši uz pasākumu. Tad mēs tur Kristus Plāciem dzimšanas necinājām visi. Nu, tur nekas īpaši pamierīgo, viss normāli. Nebija nekādas atgadījumas ar krieviem? Nē, zin kā, tur jau arī viss tā sīkiet uzsājā. Ok, nākamais pavisam neparastais jautājums. Vai esi kā, vai tu, klausies Zīles kungs, vai jūs esat kādreiz beidzis no policijas? Tāds ir jautājums jā. Arī. Nu, tad izstāst savu atgadījumu. Tas vispār bija... Tas neapzināti īstenībā bēgšana. Kā varbūt neapzināti bēgšana no policijas? Tā nebija tā kā bēgšana, bet īstenībā bija tā, ka man policijas seko. Es pastācīju šo atgadījumu. Davai. Tas bija baigi sena apakaļa. Nu, toču kaut kāds 15 gada apakaļa. Un tad viena vasara bija tā, ka es strādāju, teiksim, tādā celtniecības darbā. Bet tas bija vasaras periodā. Nu, mums bija busiņš.
Un tam busiņam bija, tur, kur šoferi pusē nebija lielais, tas spoguls. Un bija tā, ka mēs tur kaut ko tusējam Rajano, izdomājam, vai laižam uz jūti, tai vēl tai laikā bija vaļā, nakts veikals. Un ka vajadzēja šmīgt, tad vienmēr varēja braukt, jo laikā tur. Zin kā, man atslēgs bija no tā busiņa, vai braucam uz turienu. Aizbraucam tur kaut kādā meitenē, visu tur, mēs tur visu sakāpam iekšā, visu baigi forši. Un brauc pār tiltam, golies mūzikas pilka tuška, vienkārši aizsaks, ka kreisajā pusē neredz. A tur ir tā, ka kā busam spogulis nav priekšējais, es jau neredzu. Nu, aizmugrē ir bagāžu nodalījums lielāks. Mm-hmm. Un čovums saka, ka mums jau kādu labu laiku ceļniekam bija galkām brauc pakaļ. Es tik klausos mūzā, visi baigi forši. Atbrauc ceļu policija, apstādi būs, bet es tādu cīkie stāvu kaut kāds, tur šmīgi stāvu, vienkārši korķīši nav aizstājis, tas bija krimināls pasākums. Uzrakstīja kaut kādu protokolu par to, kad aizmigrēja tas numurzīm bija augšā, nevis apakšā. Jā. Tur bija baga īpanēja uzstādīts un bija tā, ka viņš saka, labi, okei, uzrakstīja to sodu. Saka, nu, ka var doties prom. A viņam bija tāda problēma, ka viņš nelēc atkal. Tie mēnes stāvēgāši un tagad arī nevajag. Nevajag palīdzēt uzstumu? Nu, ne, mēs atkal visu kāpju ārā, ka tīs stumēgāši. Nu, bija tāds gadījums interesants. Jā. Labi, ka nepaņēma par bēgšanu no policijas. A, nu bija, otrreiz bija, ko? Otrreiz bija tamarās, tu padās ar Liepā vienkārši šanāc, bet tur agalīgi tāds starpgadījums vienkārši. Nu, labi, es īstenībā policija neko daudz negribu runāt, bet man daudz draugi strādā policijā. Nē, man arī ir draugi, viss tikai labāko. Lai viņi dara savu darbu. Jā, kurš tad mums aizstāvēs Zīles kungs? Tieši tā, nevajag, lai mūs viņi aizstāv pareizi. Nu, protams, protams. Bet kas tur bija? Tur bija kaut kāda neforša situācija? Vai, nu, zini, kā ir tā, ka tur arī sanāca konflikta situācija no rīta Delis laikā ēdām brokas. Kā, ja tu zini, tur tas, kā tur publika savādās no rīta? Delis, tas ir krimināls pasākums no rīta. Tik daudz vienmēr izsāda, tur wow. Jā. Nu, tur arī bija kaut kāda meitenes, cik satras, kaut kāda sanāca tāda smagāka vārda apmaiņa. Un. Beigās bija tā, ka man palūdz tā, ka iziet ārā no turienes. Bet tas, es saku, nu kā, es pasūtīju tā kā brokas, es saku, es pēdīšu, nu tas iešu. Atnāk apsargs, es saku, ka man jāiet ārā. Es saku, es ēdu, es saku, es varu paēst. Jā. Es saku, es neko neiešu. Neko neesmu izdarījis, nejūtos vispār vainīgs. Nu, tā, es tiešām nejūtos vainīgs tajā situācijā. Jā. Labi, tā, nu, man ir spriškas ar sieru un bekoniņu apēc. Tas apstars saprot jau, ka te labi, te nav jēgs tikko. Es skatās, jā, divas patruļas atbrauc patruļu vienu. Un policijas tur, man liekas, ka pašvaldības jā, atnāc pa manim. Un saka, nu, kad, kas paliet. Es saku, nu, kad es neesmu vainīgs, vienkārši grib paēst un doties mājās. Un zikā, jau tāda situācija, kad es mazāju tādu sajūtu, ka līdz man milks ārā vienkārši. Zini, man jau ar tas ir savs raksturs vienkārši. Kad... Nu, bet ja vēl runa ir par svētajām friškām. Nu, beigās. Nu, bet come on. Tās ir labākās. Nu, jā, bet kāds viņiem frišks ir sieru bekonu vai kas tavs favorīts? Es jā, ar sieru bekonu, jā. Jā, man es arī tas. Nu, labi, nu tālāk tev tagad vēl kārā. Nu, labi, izeja ārā vienkārši. Tur kaut ko runājam, es eju prom vienkārši, viss. Jā. Un tas policijas saka, nekur prom neies, man izvēl kārā to gāzbaloniņu pušu asī. Es vienkārši, sāk kaut ko skrien. Ienvēl es tās sajūtu, es skrienu jau kaut kāds pulsins, nezinu, jau normāli. No rīta jau bija kaut kāds desmit. Brīškas vēl rūkā. Skrien pāri tiltam Liepā, vienkārši. Un tavā no otrā ekipāža no malas, vienkārši, čup, apstādina. Tad atkal, jā, tāds, kas tā tādu gadījums. Kāds sakars vispār? Nu, tur nebija, es vispār nebija vainīgs tajā situācijā, vienkārši, bet, zini kā, ir bieži vienī tā, ka tas, kas man nepatīk, kad policisti tā, kad ir cilvēks, kas izsāca policiju, vai ne? Jā. Un viņam vienmēr domā, ka tas, kas izsāca policiju, ka viņam ir vienmēr ir taisnība, viņam nekāda argumentācija neklāj, ne, tu pat nevar izskaidrot situāciju. Tāpēc, ka viņš pietiekoši it kā skaidrs, un viņš var izsākt policiju. Viņi domā, ka, ja teiksim, cilvēks lietojas alkoholu, vai ne? Tad uzreiz, jā, tur nav jēgas, un klausīt, ko tu runā, tu 100% esi vainīgs. Vienkārši. Un tas man riebjās, tā kā varētu domāt, ka policijas paši nelieto alkoholu. Vai nav lietuviešu, kad viņi izgāja šārā vienkārši. Nu, tad tāds starpgadījums sanāca, bet tas jau bija kaut kā vairākas gadus apakaļ, jā, nu vasarā tas bija, jā. Bet īstenmā, ja mēs tā paskatījāmies kaut kādām ielas kautiņiem Liepājā, tad tu zini, kurš ir visslavenākais Liepājas promo kautiņš, kāds uz ielas ir vispār noticis pēdējā 10 gadā, ne pēdējās 20 gados? Uz ielas? Jā.
Ja tu domā, tas reperis bija apart metālistiem, bet tur es tajā pasākumā vispār nepiedalījos. Tas bija jaudīgs, bet ir vēl jaudīgāks. Par, ko, par reperiem, pret metālistiem, kas bija lielākā Rūga Liepājā, par to runāju tikai Latvijā, bet par to Zarūgu, ko es domāju, par to runāju visā pasaulē. Bet kur viņi notika? Liepājā. Nu, es, kā tu var nezināt? Pamēģinā. Nu, tu viss. Nu, nu pagad cik gadu apakad es biju? Pagājuši gadu. Man liekas, ka pagājuši gadu, nemaldos. Jā, pagājuši gadu. Vai jā, tu domāt, pēc cukurfabrikas? Jā. Nu jā, es tar citu Fēliks šodien satiku. Satiku Fēliks? Tu vari kaut kā nokomentēt? Jā. Tu zini vispār kaut kā? Ir, kas, vispār, tiem, kas nezin, ir runa par Porziņa, tā kā, fightu, nu, nevar tā jā, teikt, jā. Bet konfliktu ar Fēliksu. Nu, divas dažādas kompānijas satikās un bija liela klopē, diezgan liels kautiņš, ja? Nu, tur, nu, tur nopien, bija, jā. Nopien, tad, jā. Es biju dzirdēt. Nu, tur zikā, es arī, es esmu runājis pilnīgi ar praktiski ar abām pusēm, ne? Kad katrs saka savu taisnību. Nu, tu vari izstāstīt, jo, nu, vienkārši, kāds ir tas rezumē no abām pusēm, jo, nu, teiksim, man ļoti, ļoti maz zinu. Varbūt, ko tu drīkst varbūt stāstīt, nu, tu vienkārši var pastāstīt, kā tas vispār notikās, kāpēc, kāpēc bija šīs konflikts. Zin, kā es nevaru tā pateikt, tāpēc, ka varēju pateikt, ka tie, kas tur bija iesaistīti, domās, ka es, nu, kaut ko saku kaut kā nepatiesību. Mēs zin, ka tur bija, tā, ka vienam džekam bija brāls apsargs, tad tur apsargiem kaut kas sākās, tad tur vēl viena tā lieta bija tas, kad it kā es vēl dzirdēju. No Porziņa kompānijas? Nē, vienam citam. Okay. Un tad viņš ar to apsargu kaut kas tur sanāca. Nē, būtībā es dzirdēju to, kad, ka Porziņas esot tur vienu džeku meitenē, tur kaut ko tā kā arī zin kā, tur kur kaut džek, kas tur bija. Kur džeku meitenē? Nu? Kristof. Nē, zini, kā es nevaru tev perfekti izstāstīt tajā situācijā. Bet kur, tu zini, nezini, daudz... kurai meitenei? Nu, kurai meitenei? Nu, viņš tā kā gāja aizņem tajā meitenei? Es tā sapratu, kad tā kā Fēliks meitenei, es tā sapratu, aha, okay. Kad viņa meitenei, bet nu, es nezinu, viņa tur kopā vai nebija kopā, vēl kaut kas tur tā situācija, kad it kā tur kaut kas ir, kad... Zini, kā, nu, tās meitenes jau paši arī uz Kristapu jau, jā, tur... Paši jau līpa klāt. Nu jā, tur NBA čālis atbrauc. Un zin kā, tur tā situācija kaut kāda sanāca. Nu, protams, kad es Fēliks, zin kā, arī pazīst, zin, kad viņš ir džekiem, kas vienalga, kas tu esi, viņi pa savu respektu pastāvēs vienkārši, bet stūba akal tā ir tā situācija, ka nemāk viņu normāli mutiskā veidā atrisināt, ka tur kaut kas sanāk. Tur vien pusi, otra pusi tur kaut ko pierādīt. Nu, tas bullshit beigās. Beigās nekāda jēga no tā viss nav. Vienkārši. Tāpēc, ka tas parāda tādu vispār kaut kādu neizglītotību. Vienkārši. Cilvēki savā starpā nemāk vienkārši atpūsties un risināt kaut kādas konflikta situācijas. Nu, kas tur bija? Nu, meitenē piesājās. Nu, pasaka, sorry, tā varbūt man meitene vai tur kaut kāda situācija viss. Tas ir... Bet man liekas, iedomājies, un... ka pasaules tādā kartē Liepāja parādījās kā vieta, kur tu normāli nu, nevar aiziet atpūsties, ne, nevies, zikās, ka tāfeli dabūs. Nu? Nu, es noteikti, ka Kristofa vietā vispār pat neiet uz tādu cukurfabriku. Nu jā, to es, daudz runāju, par to daudz paņem savu kaut kādu vietu, vienkārši uz savus džekus, vienkārši kaut kāds uzveicina meitenes, atpūties un visu. Tu zini, ka tev no malas nekas netraucies vienkārši visu. Bet nu... Nu, zin kā, nu, protams, ka viņš atbrauc, tur tā uzmanība ir lielāka un... Bet no otrās puses, zin kā, viņš ir nu, atbraucis aiziet paskatīties, kas kā noteikās, izklaidas vietās, kāpēc viņš to nevarētu darīt. Nu, no vienas protams, puses, tā, tas ir pilnībā normāli, jā. Nu, kad Liepājnieki arī, man liekas, nav tik tāda psihopātiska uzmanības, tā bet kā redz, ziņā, neliek kā Ņujorkā visi vietu virsū un tur, nu, tā kā... It kā jā, vai ne, bet nu, pasties kāds... Augstāk mēs esam, mazliet tādi. It kā jā, bet pasties kāds rezultāti. tas jau no pirmo reizi, jo kautiņi jau ik pa laikam nodēja. Jā. Nu, tas, jā. Bet, nu, kādā ziņā šitas te Liepāja parādīja, tā kā, pasaules kartē mēdījos. Bet, jā, tas par to. Rekord, vēl pēdējais, vēl divi mani maziņie jautājumi, un tam mums ir viens riktīgais konkurss vēl plīd būs. Vai bērnībā es piedalījies zaļās birzes sēdus kautiņos? Es atceros, kas ir zaļā birzes. Jā. Nu, protams, es kaut kāds kā piedalījies. Nu, protams, vienmēr kaut kas jau ir sanācis, un tas jau normāli.
Cik tas bija daudz gadus atpakaļ, tā bija, tas bija rajončiks, ne? Tas bija rajončiks, zikā, kad nevar sadalīt kaut ko. Jā, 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 jā. Cīnās mazī pa savu respektu. Ikā. Un tad, labi, davai savai, mums pat daudz jau aizies. Pirms kuras cīņas bija vislielākais uzraugums tev? Nu, vispār ir bijis vislielākais uzraugums pirms kuras cīņas? Mandrāža nenormālākā. Es nezinu... Īstenībā ir tā, ka... Es nezinu, man vislielākā mandrāža... Nu, man diezgan arī, patiešu godīgi, arī tā, kad es ar Gorlovu sitos arī, kad tam man bija tāds nejūtos savā ādā, bija tas, ka, bet tur atkal tas faktors ir tas, ka tie, kas man zina tuvāk, viņi zina, nu, es to situācijas paskāros, vispār es nekā treniņu nometni vispār neizgāju, jo es būtībā tajā laikā biju Spānijā un strādāju pilnīgi katru nakti, es biju vienā klubā strādāju vienkārši pilnīgi katru nakti, tā bija vispār vasara. Un, bija, un tad tev ir tāds uztraukums par to, ka tev nav komanda apkārt, tu neesi tā pilnvērtīgi sagatavojies. Nu, tad tev tāds, zin kā, liela atbildība arēnā, galvenā cīņa, tad tev tāds citāds. Tad bija tāds, jā, tāda mandrāra. Kurā gadā? Tas bija, man liekas, pāris gads apakaļ. Un tad tas startiņš, pa tu uzarēji to cīņu? Nu, es zaudēju forši trāpī. Forši nokauts? Trāpi pirmā raundā, jā, kaut kā izlaid citiem. Bet man bija tā, atkal tur bija problēma tas, ka nebija tas sitiens spēcīgs būtībā, bet, man bija cīņā kā Amerikā, pirms tam tur es arī dabūju labu sitienu kāju pa galu. Nu, zin kā ir labu sitienu kāju pa galu. Labi izklausās, bet nu, nav ko attaisnoties, ir tā kā ir, bet vienīgais ir mīnus tas, ka tu saki, man nav tā komanda bijusi, vienmēr blāks, es neesmu varējis 100% sagatavoties, un tas ir tas. Bet arī bieži vien tāpēc rezultāts. Tev neprasās savu, tev ir savs treneris? Viens. Nu, nav vispār. Bet tev nevajag, tu jau arī pa promo lietām pats atbildi, ne? Vispār nav treneri. Promo treneri. Promoteris tev arī nav, ne? Nu, nē. Tu pats sev promotēji. Tev ir jātur sev mentāli gatavi, jāpromotē pašam sev, jāmeklē cīņas pašam. Nē, zin, kur jau ir tā viss tā, tā, ne, tas, tās čokas, tā lieta jau atdurās tajā visā finansēs. Nu, nav tas tie... Runājot par finansēm, uz piķis ieripu iekšā. Nē, nu, jā, o. Cash? Jā, mangusts, nu, ērīti, no donētoja. Čau, Robi, čau. Un O. Dešuks mums arī īstamā ir ienācis iekšā no M. Krūmiņš Aliņam. Un, jā, tas mums arī paldies. Mēs noteikti jūs ierakstīsim virsū uz mūsu nenumālu pošā bagažnieku, bet es to pateicu. Nu jā, bet tu visi viens pats dari. What the fuck? Nu, tā kā, tas visi dari, tu menedžē paši savas lietas, vai normāli tas ir, ka tu pats atbildi pa visām šīm lietām, jo īstenībā, ja tev jākoncentrējās, jādabū savu formu, nu, uzturs, labi, tev nevajag uzturt, tu reiz katru dienu cieliviņu, un tev ir vienalga. Nu, nē, nu, zikā, ir īstenībā ir tā, ka nu, daudz īstenībā nezinu, viena daļa domā, jā, tu tur uz laiku startē, tu braukā, tu tur cīņas visās malās, bet tā, īstenībā jau nezinu to, ka es visu laiku strādāju paralēli, visu veidu darbus, vienkārši visu laiku, lai es tikai... Nu, izstāst, kādos darbos es strādāju. Jo varbūt cikā cilvēkiem, cilvēki, es nezinu, viņiem ir tā aina tāda, ka, okay. Nu, tu tur uzboksē bišiņi, jā, dabū piķi un viss tik baigi easy game. Jā. Nu, uztais to ainiņu. Visādi veidi kaut kādā fabrikā strādāt, bet tas bija kaut kādā, kamēr 20 gadu bija aizbraucām, pirmās ārzemes bija Anglija vienkārši, izgāja kaut kam cauri, tad bija dažādi veidi, kaut kādām aģentūrām, kaut kādas fabrikas, visādas, nu, bet īstenībā bija tas baigi forši, kad pieredze bija. Un, zikā, visu laiku tā nauda, kas ir bijusi, es esmu viņu līdzsiekšā pats sevī būtībā, tai sportā visu laiku, un tas, kad man ir bijis tā, kad arī iepriekš es strādāju, teiksim, Norvēģijā celniecībā, man bija tā, kad es no rīta ceļos 6:00, darba beidz kaut kādos 3:30, man ir kaut kāda aizbrauc uz treniņu, treniņā tur ir tāda atpūtas telpa, kaut kāda stunda, man ir, teiksim, brīvs līdz 2 stundām, pēc tam nomauc treniņu, aizbrauc mājā kaut kāda pulksnes +10, +10 un tā katru dienu, vienkārši gatavos arī pasaules čempionātiem, viss kaut kas. Man ir bijis tā, ka man ir, teiksim, Latvijā kaut ko pro cīņu, man ir, es esmu visu nedēļu strādājis visu laiku, reāli fiziski smaga darba, visu laiku bijis, nu, bet to jau es neapišēju nevienam, nezinu tikai tādi cilvēki, kas ir man blāks, vienkārši tie zina, ka, nu, kā tā situācija bija, bet zikai, vienkārši es to darīju tikai tāpēc, ka es gribēju darīt to, ko es gribēju darīt visu,
Tāpēc, ka tie, kas ir cīņas sportā, viņi zina to, ka tur nav tāds pičs vienkārši, kā gribētos, bet, zini kā, tu nekad nevar zināt, viss var mainīties. Tā padās, izšauta, tā padās, kā piemēram taiboksā, vai ne, kur kaut kādā 2010. Gadā, kad es nostartēju, man bija otrā vieta. Taiboks iespējams, ka pēc 4 gadiem būs kļūst kā viens no olimpiskiem sportveidiem. Un es zinu tādas lietas, vienkārši es tagad to jūtu, ka tā viss tā bagāža, kas ielikt, nāk apakaļ. Vienkārši, okei, okay, varbūt tur finansiāli nav, ne, tur tās baigais lielais pits, bet es esmu dzīvojis reāli, izdzīvojis to savu sapni, es esmu dzīvojis tā, kā man gribas, tā, kā es esmu dzīvojis, vienkārši, nu, ne katram tā dzīve ir bijusi, vai ne? Lai ar cik tas grūti būtu bijis, vienkārši, bet tas ir tas, ko, kas man ir paticis, es neko nevienu brīdi neko nenožēlu, ko es darīšu. Tas ir rock'n'roll lifestyles, tikai nu ar smago piegaršu klāt, jā? Sanāk. Tagad ir, jā, vairs tā nav, vienkārši tagad bija šī savādā, bet pirms tam, jā, bija, nu, kad bija smagi vienkārši, bet tur ir, zini, kur tur tā lielākā motivācija arī parādās, tad, kad ir viegli, ka tev, tā kā citiem, teiksim, es nezinu, 10 000, 100 000, varbūt tur miljoni, vēl kaut kā liela piķa samaksā, tu zini, ka tev pa cīņu būs tāds piķis, ka tu zini, ka tev pa to cīņu tur nav liela nauda, jā? Un tad atrodam motivāciju, eju uz katru dienu uz treniņu, vienkārši trenējies, daru vienkārši uz laiku, tikai jā. Tur parādās tā motivācija, eju, tā, ka tev, nu, tur arī parādās tas raksturs vienkārši, nu, grib dar, grib nedar vienkārši, man ļoti daudz, tāpēc arī tā, ka visiem džekiem, ko es sākotnēju, kopā trenējās Liepājā, visi izgājuši visādiem cīņu sportiem cauri un tādā garā vienkārši, nu, Zini, es nenožēlēju to, ka es turpināju vienkārši to darīt, un redzi līdz ar to, kad es turpināju to darīt, kad man pavērās visu tās iespējas, es visu pasauli izbraukājos. Tie, kas to nedarīja, vienkārši, un tie, kas aizgāja cits ceļus, jā, teiksim, sāk tur, nu, teiksim, tikai pievērsās darbām tā tālāk, es nedarīšu, ka viņam ir dzīve labāk. Vec, kur ir tas tā lieta, tas, ka to, ko tu ieguli, beigās tu dabūni apakaļ. Bet ne, jau viss vienmēr ir naudā. Nu, tas jau tos dzīves, tas, ko tu piedzīvo, ko tu redzi, ko tu izjūti. Nu, viss ir, man liekas, viss ir sajūtās, viss ir emocijās, viss ir, tas ir pats galvenais vienkārši. Es izmāju kaut kādas paralēles vēl, kur tavu štēlu ar savējo. Es arī braukāju pa pasauli apkārt, filmēju, darbojos un arī es visu redzu. Viss, nu, tur pafilmēju, tur pie reizi sev redzu, tur dažādi kontinenti un viss pārējais. Un tā dzīve ir, nu, tas redzējums pareizi par lietām. Pilnīgi savādāk. Kultūra šoks. Es jau esmu kaut kā, nezinu, es esmu dzīvojis 4 valstīs, jo visu laiku es esmu kaut kur ceļojis, visu laiku vienkārši non-stopā. Un tas ir tā, ka tagad ilgi kaut kāds periods ir bijis, kad šitai pusgadās tikai, man liekas, tikai uz Dubai bija, ja? Un liekas, ka es nekur neesmu bijis, man tāds sajūta vienkārši. Lai gan tas jau ir pietiekami daudz reizes. Kad tu, teiksim, pusgadā kaut kur aizbrauca, ne? Bet es tā pieredzes laiku kaut kur ceļot, mums laiku prasās vienkārši. Tāpēc, ka tā ir baigās tās, tā bagāža vienkārši, ko tu domā tās emocijas. Ir viens ir cilvēki, kas tiešām, nu tas nav nekas slikts, bet ir cilvēki, kas nekad nav izbraukuši no Latvijas ārā. Nu, zini kā ir tā, ka viņiem arī tā domāšana ir pilnīgi savādā. Viņiem domāšana ir tāda, ka es labāk rekur nopirkšu jaunu LCD televizoru, Nevis braukšu uz kaut kādu tur pie kaut kādiem pērtiķiem, ja? Es tev pateikšu vienu piemēru. Man bijusī draudzene viena, viņa man saka, kad viņa man redz rādīja kaut kāds baigos zāboks, tur baigi krūtos ieraudzījis. Jā. Nepateikšu tur cik, bet nu bija pār 1000, ja? Es ja saku, kad vai saku, tev tiešām vajag zāboks tāds? Pa 1000, ja? Nu teiksim, es saku, pa 1000? Es saku, nu tagad salīdzinām divas lietas. Tu nopērci zābakus, es par 1000, piemēram, nezinu, aizbraucu uz Dubai, piemēram, ja? 3 dienas nodzīvoju, vai 4, ja? Vai Spānija, piemēram, vēl kaut ko. Iekļauju 1000 eiro, ja? Un lidoju apakaļ. Nu, man paliek tās atmiņas uz visu mūžu, vienkārši, jā. Tev tie zābaki. Nu, jā. Tu viņu ceru, zin kā, saglabāt. Kur ir mani zābaki? Nu, tā, nu, ir lietas, vienkārši, ko tu nevar vērtēt, vienkārši. Nu labi, jā. Tā nē, ļoti pareizi. Man ļoti patīk tavu domu, es tev pilnībā piekrītu. Un galvenais, un tie, kas ceļo, vienkārši es redzu, vienkārši man arī daudz čom, kas ceļo, vienkārši, un tu redzi, ka viņas laika kaut ko braukā, tāpēc, ka viņi arī to vilu noķēruši, viņi saprot to, nu, tās sajūtas, vienkārši. Jā, tas ir svarīgi. Mums ir, par cik es esmu ļoti saistīts ar mašīnām, tad arī ļoti daudz man sekotā ir ar mašīnām. Mums ir jautājums, jo tā, ar kādām mašīnām? Ko?
Ja tev mašīnā, tad daudz šoferi tev. Nu jā. Autobus. Jā. Nē, daudz arī, kas skrūvē, tači, kas ņemās, viss ņemās. Es zinu. Un jautājums ir tāds, ar kādas mašīnas ir bijušas? Nu tā ātri vienkārši. Kādas? Jā. Atceros, man liekas, pirmā man bija otrais golfs. Pirmā mašīna, ja? Jā, nu tāda, kad nu, atceros, viņa arī uz Dankara cēlu. Varēja iekāpt tādā iekšē? Nu, varēja iekāpt, bet viņš bija baigi, likās baigi vienkārši krūtu. Tad man arī kaut kāda tikko tiesības, kaut 18 gadu palika. Jā. Un tad jā, to. Tad pēc tam, tam man bija kaut kāds Opels Vectra, man liekas. Jā. Tad pēc tam man bija piektais golfs. Bet tad, zin kā, tas, tas laika posms arī visu laiku, kad ārzemēs vienkārši. Un tad, piemēram, ir tā, kad... Tur, teiksim, ja draudzinēja mašīna, tad braukā viena mašīna vienkārši, nu tā, kad kopējās, nu labi, es neskaitīsim tās kopējās mašīnas, jā, bet tās, kas ir tā kā, nu, kas ir tā kā man bijuši, un tad tagad es braukā to Audi A6. Jā. Bet, zin kā, ir tas... Kas tev mīļākā mašīna bijusi? Nu, vispār, kas tev ir no tām, kas tev ir bijuši tāda viss sirdī, viss... Man patika tas, tas otrais golfs. Zin kā, pēc? Tāpēc, kad nenormāli liels bija subwoofers aizmugrē. Bet bija forši tas, ka, zin kā, visi brauc ar autobusu vienkārši. Tev 80 gadu vienalga kāds viņš, tur būs tu iekāp mašīnā, pielaidu un mauc vienkārši. Un tu, tas, jā, tas bija, tas bija tāds. Tāpēc, kad arī, zin kā, tad bija tā laikā, samatās tur kaut kādu 5 lāti, piemēram, degvielē, un visi brauc pilnu mašīnu, zin kā, kāda bija mašīna braukājuma par ajā. Samatam benčam, samatam. Izbraucam ārā. Jā, mēs varam izbraukt, bet mums ir jāsamatās degvielē. Bet arī tas, ka tev uzreiz pavarās tas, ka, o, mēs varam braukt tur, mēs varam braukt peldēties uz turienu, zin kā, vasarā ir ceļš vienkārši. Ir tāds daudz opcijas, bez mašīnas jau nav opcijas vienkārši, vai grūti. Re, kur Alvs teica sākās, jo zin kā mums parasti, ka mēs pa mašīnām sākam runāt stundu. Ieslēdzās reizi. Stundu kaut kādā aiziet vienkārši par visām šādām figņām. Bet mums ir īstenībā viens konkurss ātri jāizspēlē. Ir tāda lieta, man bija viens video, kurš prasīja, kā jūs atradāt šito Roberts Vītols kanālu. Un katrs, kas ierakstīja komentāru, kā viņi atrada šo kanālu, tad viņi tā kā piedalās konkursā uz Pūru Baltikas mūsu merčā kreklu. Jā. Un mums ir sagatavots, mēs tā kā auto, nu, bots mums izlasīja labākos, nu, tā kā automātiski izlasīja jā. Šos te finālistus, un tad mēs sāksim griezt ratu līdās un skatīsimies, nu, kurš tur tiks pie tā krekla. Tad mēs varētu sākt griezt, varbūt, ja kāds no jums vispār ir čatā, kas ir, nu, stream skatās, kas ir šeit iekšā ratā. Nu, tu esi gatavs, Renāri? Nu, tad sākam, kurš pirmais kritīs ārā? Mēs uz izslēgšanas principējam. Habaks iet ārā, ja? Vai kā, sanāk, ja? Jā, tagad nākamies. Nu tā, nu, pa vienam. A, ko izlozēt, tas pa tas pēdējais. Izpīd, ja? Jā. Ko izvecīt, iziet ārā, ja? OK, maucam tālāk. Emīls Valds Kalniņš iet ārā, diemžēl. Ejam tālāk. Emīls Lasinis iet ārā, diemžēl. Un jau paliek jau finālisti. Kreisā vītne. Ja tev ir Porsche Nix. Žēl. Jā. Nu jau finālisti jau Krisīts, diemžēl. A tā Krisīti. Un Emša. Oi, pēdējā divi, fināls. Pagā, pa kur tu, tā kā, tad mums ir, kas mums tur ir? Mums ir de Keini un Kai. Uzmet front. Nu, par ko tu? Uzmet front? Jā, davai. Es arī. Jo es to varu izrunāt. Man tas nieks patī. Tā aiziet. Ā, nē, mums trīs ir īstenībā. Uzmet front, iet ārā, tiemžēl. Tagad Emīls ar... Keju un Kai. Davai aiziet fināls. Davai, kurš dabūs kreklu? Un kreklu dabūs... Sanāk... Apsveicam. Es tam vecīti nevaru izrunāt. De Keju un Kai? Vecīti, nomaini. De Keju un Kai.
Tev ir Niks, ļoti skaists, mēs tagad iemūžināsim, sazināsimies kaut kā ar tevīm, jācer koment, atradīsim tavu YouTube. Nākamajā strīmā mēs varētu izspēlēt arī tiešraidē vienu krekliņu ārā, bet tas ir mūsu purbaltics.com veikals, kurā jūs varat tikt pie mūsu merča, kur ir dažādas cepures, hūdie, viss kaut kas, vienkārši ejiet un paskatieties. Un, jā, paldies visiem, kas piedalījās tur. Un tagad mums ir viena ritīgā rubrika. Karoč, jā. Tev nebūs, tev baili jau sāk velikt. Nē, rēgal. Mēs jau iesildījām. Jā, tu tagad vari, jā. Viss normāli. Tev būs jāzana valsts prezidentam. Es neteicu, ka tev ir normāli. Nē, man nav. Man nav, nē. Mēs, nu, kāpēc tā man būtu? Rekur, mēs... Bet zikā, man bija, jā? Nu. Atvaros, ka pārdāt. Nē, nē. Vienu brīdi tā man bija telefona interesanta, bija Latvijas karatē federācijas prezidenta numurs, Latvijas taiboks federācijas prezidenta numurs. Nu, visa cīņa sporta prezidenta numurs, vienkārši, es domāju, kas man pa čaļiem vēl? Normāli, nē. Tur var kaut kādu kuņu pazīt, vai griskāt, bet var. Rekur, vot, tad pēdējā rubrika, kas ir no jaunajā sezonā, kur diemžēl parasti te būtu jābūt vēl vienam cilvēkam tagad jāpienāk, bet diemžēl viņš neatrada laika ierasties. Tāpēc mēs tūlītās apskatīsim vienu tādu baigi interesanto lietu, bet pirms tam mēs noskatīsimies tā kā mazo tīzerīti, kas tas tāds ir. Labi? Okay. Gatavs? Davai, aiziet! Jo, jā, nu, tad tie ir tādi instantākie sociālā konti, kas sadarbībā ar visiem jums skatītājiem uz nākotni. Droši sūtiet man uz works@robjovorks.com, ierakst čatiņā to e-pastu. Ja jūs zinat kādu baigi interesanto, kas kam jābūt nākamajā strīmā, bet šodien mēs apskatīsim dažus tādus, kurus esam atlasījis un kam es arī esmu piesakojis, nu, teiksim, Instagram, jā. Paskatīsimies. Un mēs ar Tomasu varētu sākt tagad, ja? Tātad pirmais ir čalis no Latvijas, kurš lido ar droniem, bet kurš ir šogad viņš startēs starp zem Krievijas, nu, zem Krievijas komandas, brauc apkārt pasauli un piedalās drona sacensībās. Iedomājies, viņš ceļ ārā, jā, viņš ceļ ārā piķi, vienkārši ar to, ka viņš lido ar dronu, un viņš, viņam ir nermals skills, viņš, man liekas, kontrastraigā viņu uzkačāja, nu tā, ka reakcijas laiks ir riktīgais. Un viņš arī mums īstenībā mūsu komandā, tā kā, ja tu esi redzējis, kur mēs riktīgi zem, nu tā kā čeisvējām ar dronu, mašīnā pagaidu, tad jā, tas ir viņš, vai ir viņa brālis, kas arī to dara ļoti labi, bet viņš ir, nu tas top, man liekas, viņš ir, Top čalis arī Latvijas, man liekas, jaudīgākais. Kādas tās sazinicības ir? Nu, rekur var pabraukt uz leju. Rekur tie droni kādi izstās. Un, rekur ir, var uzspēt varu treniņu viņam. Rekur, jā, mēram kāds, protams, tur ir viss daudz smukāk, bet rekur treniņu variantā viņš... Precistāt, jā? Tur ir jālidot cauri visādiem objektiem. Un tur parasti komandas jau nu, pilns ar droniem reizē sāk lidot. Viņš būs arī studijā pie mums kaut kādā, kad viņam būs laiks. Es ļoti gribētu viņu dabūt šeit, lai wow. Visi zina. Un tas ātrums ir nereālajies. Wow. Es tev ir brīles un tev ir jāpīdīt cauri. Tur ir skills jau. Un tas ir tāds zvaigžņu kara variants, ne? Un tad man liekas, viņš ir pelnījis būt mūsu topā, jo viņš ir tiešām ļoti daudz sasniedzis jau savā vecumā, jauns čals, un viņš turpina attīstīties. Un domāju, tas būs Latvijā, ar ko mēs ļoti leposimies. Reku, šito mēs filmējām, šis mums bija Spānijā. Vienmēr kāds kadrs viņš paņēma. Jā, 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 jā. Pasies šito, viņš viss, šito mēs Spānijā filmējam priekš vēlreiz sacensībām intro. Tas ir skill. Normāli, re, kur tas jaunākais viņa video, šitais te ir labs. Otrs augstākais turns pasaulē. Otrs augstākais turns pasaulē, jā, vienmēr saka. Normāls divings. Tik sick, ne? Ligar. Bet ja dronu vispār, ka tu lido, tu var to skats redzēt, tā tāda sajūta, ka tu pats... Tu pasi, kā pūdnes, jā, tur ir tas, tu esi tā kā iekšā. Amazing, jā. Šīdais ir labs. Tā kā krīt tev. Jāp.
Nu, iespaidīgi. Krūti. Tad tas ir top FPV, varam, jā, iemet, jā, tu jau iemet, paldies, treneri. Jā, tas ir pirmais, tad ir nākamais, kas mums bija, jā. Nākamais ir Viča 3, kas, man liekas, baigi insens uzdūros pāris viņu YouTube video, un viņam arī baigi maz sekotāji, es domāju, viņu vajadzētu izcelt. Viņš ir vienkārši bembists, kas skrūvē savu žurku. Un brauc amatieru sacensībās vai vienkārši pa laukumu beņā, bet riktīgi rāda visu, kā viņš to visu to, nu, tā kā parāda viņu taču, rāda visu, kā viņš darbojās un darās. Un baigi forši tāds dzīvelīgs kontents viņam ir un baigais malicis Čels cīnās. Nu, zikā, viņš savu passionu atradz, vienkārši nu, malic. Čels malic, viņam ir YouTube arī kanāls, droši paskatāties, bet re, kur viņi tas, nu, varam uztaisīt kaut kādas prādzienas, viņam vismaz ja pāris cilvēki kaut tai. Uzpredzināt. Piesakos būs baigi labi un re, kur redzēt kaut slīpē. Krūti. Ar citu mēs runājam pirms kaut kādu pusgadu laikam par šitādu lietu, kad mēs varētu, ja uznāks sniegs, ja, jā, uztaisīsim tādu lietu, kad es aiziešu pie tevis zālē, patrenēties, tu man iemācīsi kaut ko foršu tur, un es tev iemācīšu ar bīteru bišķi pagāzt. Ne? Jā, uz bārterīti uztaisīsim tā, ka tu ar bīteru bišķi pagāzīs, un mēs zālē kaut ko iemācīšos. Jā, un, tā kā jā, un tas ir Viča 3. Jā, sanāk, tu var arī iemest iekšā, kas grib piesako viņam ļoti, nu, kruts un sirsnīgs čals. Tā kā, labi, tālāk mums ir tāds bišķiņ dark side tops jau aiziet, jā. Šis bija tāds nākamais ir mazekals 112, nē, 112, es atvainojos. Un viņam es piesakoju godu laiku apakaļ pēc pāris draugu rekomendācijām, kā atradu šo kontu. Tad, šis ar spēlē litra bolu. Tad šis čals ir, viņš, ko viņš dara, viņš katru dienu dzer. Un katru dienu met kaut kādu bildi no savas dienas, kas viņam ir. Un vienu brīdi viņš laikam bija cietumā iegājis, bet tad viņš iedēja brālim tā kā to kontu tā kā pakontrolēt. Un tad viņa brālis tā kā ņēma dalību. Tā kā šis ir ļoti interesants konts Latvijā. Un tev redzēt, katru dienu viņš dalās ar saviem dienas... tu izcēli piķevu. Nu... Un tā kā jūs droši, ja jūs vēlaties, jūs rekur varat viņam piesakot, un viņam tiešām rekur, viņš griež aparāts 22. Decembrī, un viss notiek parāda vēl pielas tālāk. Kad sanāca kaut ko pacel. Rekur, ozālīt, un šī nabīts, jā, sanāk, normāls. Yes. Varbūt tas ir spaiss arī, mēs to nezinām. Tur otrā bildi gatavs jau. Bija labi. Mazai autā rakstīts rekord pie tekstā. Labi, kas tur vēl ir rāda, mums ir kārtīgi. Šitā ir bildes, ko tiešām paskatīties. Tad normālā ikdienas dzīve rekord rajonā, normāli čaļi ietusē. Bet, ja godīgi sakat, interesanti, nepastīties. Tur jau tā liek. Rekord Hektors, rekord Hektors augstāk, jā, pie kompīša. Šis varētu būt kaut kāds... Paga, tu vari lūdzu apskatīties vienu lietu. No. Uzspied vēlreiz to Hektora bildu. Sanāk 27. novembris. Kas tā pa dienu bija, kad šitais notika? 27. novembris. Nu, vienkārši man interesē, vai tā bija piekdiena vai? Trešdiena. Trešdiena, tā bija. Jau, cerēju, ka tā būs piekdiena, bet tā bija trešdiena. Nu, labi. Kur skatās televizoru, tur bija augstāk. Bet viņas viss ir rītīgi labas. Viņas ir ģeniāls bildes. Tā kā šāds te konts, kas tiešām ir slep, nu tā kā viņam vajag piesakot, lai viņam būtu atbalsts lielāks. Zini, pasamies tos sekotāju skaitu viņam augšā. Viņa nav liels, un viņš ir privāts konts, tad nevar tā vienkārši tev jādabū. Jā, viņam tikai, bet nu vismā tūkstots. Viņam ir YouTube kanāls. Viņam arī YouTube? Jā, es vismā skatījos, tu var atvērt to viņu YouTube kanālu. Eko augstāk links bija, tu vienkārši uzspied. Jā. Tā kā viņš ir... Rekurā pirms 10 mēnešiem, kad pēdējais uploads ir bijis, bet, wow. bet dzelma vēs Jurčiks saucās 7. martā video, ielikt cikšā. Un jā. Džeika atpūšas. Nu, viss normāli. Bet, nu, paņēja bišķi pa daudz. Vajag jau nomērīt, zinkā. Te ir kaut kāds veikalā kaut kas notiek. O. Viskārt.
Jā. Nākotni ir drošās rokās. Bet, zin kā, ir es to skatoties kaut ko, zin kā, ir tā, kad... No. Es atceros no Rajā un arī kaut kas tāds ir bijis līdzīgs. Jā, bet zin kāda problēma, kāds apakaļ 10, 15, mums tajā laikā 20. Tas internets varbūt neieskrējās. Viņš tikai ieskrējās, kā saka, visiem vēl nebija telefona, YouTube tā nerulēja. Nu, kā pirms, nezinu, 20 gadiem. Ne, bet tie tusiņi kaut kā tādi līdzīgi, vienkārši nu, jā, kaut kā trūlēja. Ja grib atcerēties, kā bija, tad reku, šis konts iemet linki iekšā. Ai, jau Renārs iemet, paldies, tak šis ir noteikti konts, kas ir... Kas mums tur, Renār, palika? Divi, vai ne? Vot šitais, jā. Šis ir arī viens izcils konts. Tātad mēs, rezidents Latvijā. Mēs varam apskatīties tad skaistos Latvijas dzīvokļus un pabaudīt mazliet to nostaļģiju un arī kā tagad, nu, arhitektis. Šitie tevi, Reāli, jā, viss, kas notiek. Nu, tepiķi, tas jau tāda pierasta lieta. Pasiest, nu, šķirst tālāk. Nu, jā, šeit cauri, jā. Daudz dažādi tādi forši dzīvokļi un arī diezgan bieži liek likts bildes. Un vienkārši ir piesaka un paskatīties, teiks, zilās sienas. Kāds tev vispār dizainīši padīk? Nu, kas, ka tu esi minimālists vai kas? Maksimālists. Maksimālists. Nu, es nezinu. Patīk, ka dažādi veidi, nu, es nezinu, moderns. Dažādām gaismas efektiem. Es esmu IKEA fans, riktīgais, man patīkās. IKEA, jāstāp citu IKEA, un tā kā IKEA, tā arī man patīk. Jā, es esmu ļoti daudz. Jo tas skandināvu tāds stiliņš. Jā. Sveicens Alvim, skandināvu IKEA priekšniekam. Nu jā, tad šis konts, kur arī iemetīsim iekšā, ļoti jaudīgs konts, droši piesakojiet, un jā, ir vērts, viņam arī nav daudz sekotājs, domāju, mēs varētu iedot tādu mazu atbalstu. Bet redzi, tas pilnīgi kontrasts, ne, tam, kas ir tagad mūsdienās, ko mēs redzam, visi baigi glamūrīgi, visi ir baigi forši, un te pilnīgi. Bet tas jau tagad arī ir, īstenībā, tas nav no kādās. Protams, ka tas, ka tagad ir, bet vienkārši... Bet stils, būtībā mēs šito nevaram redzēt vairāk, tik bieži vairāk Instagram. Nu, jā, Instagramā toči, nē. Re, kur paeja uz augšu. Nē, cik šajām sakvādāja bija. O, šitam vajag višiņu, man liekas, ieforsot. Ir interesanti, jā. O, divi pienāca, jā. Ir. Un tagad ir pats galvenais fonds, ko es esmu atradis. Tātad šis ir Junzi Tinder, kam ir baigi maz sakvādāja. Mēs jau no pirmās bildes varētu iet cauri, vienkārši iet visām. Tad tas ir profils, kur liek iekšā no Tinder bildes kaut kādas interesantās, kur ir interesants ar neinteresants, bet vienkārši čāls piedarās un liek iekšā. Un tad mēs varam papēdīt, kādas cilvēki liek bildes Tinderī iekšā, kas ir interesants. O, čā! Šitā mazās uzspiedīs. Divi zīloņi. Like. Es tā bišķi atspiedos. Es pie koka. O, te jau normāls. Swag. Mačo. Te ir daudz studenti arī, bet te ir latviešu bildes ļoti daudz arī. Bet nu arī studenti, kas ir mums iebrauvis. Jā. Un tā tālāk. Kamēr deg, es atpūšos bišķi. Jā. Viss kārtībā. Šitā ir laba. Nu, kad uzreiz čiepes saprot, kas notiek. Ejam tālāk. No. Jā, tu uzsvaipot, ja tu būtu čiep. I'm high, motherfucker. Ejam tālāk. O, šis labs. Tad, principā, te ir, nu... Ņems, gribas tā kā pasaka līdz Tinder aktivitātēm, lai jūs zinātu, kādas bildes ir jāliek Tinderī, tad droši vien šis konts būs īstais, kur jūs arēs, o, šitē ir labi. Sweet time. Tas ir Rīgā. Twix. Jā, Grič. Sinev. Normāli. Bet šitāds te likt tikaši. Tas bijis Tinderī kādreiz? Tinderī? Es esmu bijis pārbaudījis, jā, bet es tādas aplikācijas neizmantoju.
Nu, bet kādreiz viņš esi bijis tīņi? Paskatījies, kas... Nu, nē, es esmu, jā, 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 protams, protams. Bet nu, cik kā, kā, tāpēc, kā tā kad ārzemēs laika tu esi vienkārši, tad tu... Izraga bēdris. Nē, nu, zini, kas, zin, kas ir interesanti? Šķirs tālāk, lai paralēli mēs runājam. Vienkārši, ka tu, teiksim, ārzemēs esi, tu pilnīgi var redzēt cilvēku, kā izskatās savādāk. Tu tā pašķirs, tu pilnīgi savādāk, kā izskatās. Man, piemēram, tur... Latvijā vai ne, tad tur kaut kur, es nezinu, tur Holandē, tur Francijā, Itālijā, vēl kaut kur cilvēki pilnīgi savādāk. Jā, bet, nu, kā tev vispār Latvijā Tinders, nu, liekas, nu, kas notiek Latvijā Tinderī? Es nezinu, vai tīkst. Nē, nu, kādreiz, nu, ne jau tagad. Nu, es zinu, nu, es nezinu, man liekas, vispār kaut kāds bullshit pilnīgi. Es nezinu, man liekas, lietot Tinder, tas ir tik tāds bullshit. Jā. Tas, nu, protams, visa jārā vienkārši, tu gribi kāds cilvēks satiec. Bet, nu, es, tas ir loģiski, ka ir cilvēkiem vienkārši varbūt tā vieglāk iepazīdē. Nu, jā, kas nu, tāda kautrīgāka. Nu, ir jau, jā, protams. Es arī esmu bijis Tinderī, jo es nevienmāk kautrīgs čals. Man bija tāda bilda ar zosi. Bet, nu, jā. Šis ir konts, kam ir vērts uzmest. Pasamies, varbūt norefrešo, vai ir kāds? Ah, viņam šis ir privāts, man liekas, viņš uzreiz. Ah, 30 jau ir, 5 aizgāja, super. Un tad jau, protams, Kristaps Zīles Instagramam, ko mēs jau metām, jo mēs varam rekuristēt. Tinders, Tinders, tās pats, ka tam čalim jau bija bišķīt labi uztjūnāt. Jā, varam piesakot klāt, tā kā piesakojam Kristapam. Ok. Mums divi followeri vairāk. Man bija 3000, 3 ir pienākuši jau krūti. Tev 3 jau, rekur, oh. Ok, rekur, viss noteikās. Tev vismā baigi priekš tā, ko tu dari un māc apkārt, tev ir baigi mans followeri īstenībā. Bet, zikā, es, tas man nav tā, kad, kam gribēs, tas redzēs, zikā, nu nav. Bet tāpat tās pietiekam daudz cilvēku zina. Tā kā Latvijā man vispār, kas vienmēr izaik parasti kaut kur rā, vienmēr kāds man atpazīs. Bet tu savu sociālo platformu, tagad tev ir Instagrams, Facebookā tev lapa arī kaut kāda ir, vai tas tev... Ir, jā, bet es tur praktiski ko nemat iekšā vispār. Okay. Tur tā. Instagrams tagad ir, viņš ir daudz elementārāks arī pār, nu taču pārskiet viņam pār uzreiz redzēt, kas viss, ir kā. Viss jaudīgākais, jā, tā ir. Un klausies, ja tu, nu tā kā mēs ejam jau lēnām tā kā nogriezinī uz beigām, un man gribētu... Es gribētu pajautāt, kā tu varētu mazliet turbūt iedvesmot jaunos guļķus, kas sportā ņemās iekšā. Nu, tāpēc, kad tu esi izgājis visam cauri, ko tu varētu teikt, jo tu esi baigā mašīna gājis cauri, strādājis, rukājis. Es esmu izgājis pilnīgi visam. Bet, kas būtu kaut kāds tāds, ko tu varētu iedot nu, jaunajiem guļķiem bagāžā līdzi? Nē, nu, zin, kā tieši pa cīņu sportu vispār, bet vispārībā kopumā es varu pateikt to, ka... Tiem, kam patīk, ka jebkurš sporta veids, neatkarīgi, vispār nekad nevajag sākotnē skatīties uz to, cik tur ir, mums jau zin, kā daudziem vecākiem liekas tas, ka es sūtīšu tur savu bērnu hokejā, un tur hokejs baigo piķi pelni basketbolā, vēl kaut kas. Protams, ka it kā mēs tā varam vērtēt, ne to, kad skatīties, kur ir kaut kāds lielāks izaugsmus iespējas, bet cīņa sports ir tā, manuprāt, ir tā jaunā kaut kāda niša, kad tas vispār paliek, tas ir pietiekami kaut kas jauns. Un attīstās un bazis kā visam seko līdzi. Tu neliekas, ka UFC tieši tas moments, kad tas tirgus pavērās nenormāli dēļ tām visām, nu, teiksim, arī Gregoru visām štēlēm viss uzzināja, kas tāds vispār ir. Nu, cilvēki, kas vispār nesaprot, kas ir cīt. Nē, protams. Ka tas ir tāds grūdiens visai tam industrijā nenormālāk. Bet tieši Latvijā es varu pateikt to, ka tie, kas, teiksim, nodarbās ar cīņu sporti, tas, ka šeit ir, var novērtēt to, ka ir tās iespējas, ka tā konkurence nav tik super mega liela. Kad, ja tu esi labs, teiksim, ja tev ir iespēja sev parādīt, tu var, nezinu, ir iespējas kaut kādā arēnā Rīga, tas jau no sākotnē, bet vispār laika, kaut kā laikam ejot attīstoties, bet pats labākais ir tas, ka tu arī pirmā kārtām, tu jau attīsti sevī tās īpašības, attiecību, uztur savu formā, kas ir trenēties, tas ir vienādība zīme ar veselību, un es nezinu, nu, tas ir, tu tik daudz benefīts dabūt no tā vienkārši, kad tā, ka tiekam ir gribēšana, ir iet un mačīt vienkārši, viss. Nu, jūs paši redzēsiet to, ka jums pilnīgi domāšana būs savādāk, tā mentalitāte būs savādāk vienkārši, kad, nu, uz daudzām lietām pasīs savādāk vienkārši. Tas ir neatkarīgi kāds sporta veids, bet vajag trenēties vienkārši. Nu, tas ir, mēs jūtīsimies labāk sports vienkārši, jā, dotos
izdala smadzenēs dopamīnai, ka šo mēs līdz ar to arī jūtamies daudz labāk. Jā, tieši tā, tas ir prieks. Un es gribētu vēl vienu lietu tev pajautāt, kas tev tagad notiks? Kas tev tagad notiks? Es domāju, tev tagad ir kaut kas, kur pasakot līdzi, tad zinu, mēs tur Čehiju izdarām. Jā, man liekas, Čehija bija... Jā. Bet kas tev ar cīņām notiek? Un vispār tev jau vecums ir tāds, ka tev jau nu, tev pļaujas laiks. Kā tagad, es domāju un, vispār, jā, kas sporta, tā kā no sportiskās formas ir doma tāda vispār... Es vēl gribu, teiksim, šito sezonu, kā sezonu vērtējumu no septembra līdz mājiem, jā, līdz vasarai. Nu, vēl šito vēl nākamo gadu un visu es gribu. Es jau vispār pārlējās skatos jau citas lietas, vienkārši, ko es domāju, bet ir tā, ka es vēl gribu nomačīt kādu pusotru gadu tā, lai arī kā tas nebūtu no malas, cik tas būtu grūti, varbūt finansā un visās dažādas problēmas, bet es vienkārši gribu vēl atdoties tam sportam, tam pusotru gadu, bet tā padās pārlējā darīt vēl citas lietas. Tas ir tāds, tas stils ir jāuzbūvē vienkārši, lai nebūtu tā, ka izdomā vienkārši, labi, viss jo. Tu jau nevar tā, ka tu visu laiku kaut ko darīsi vienu, tev ir jāatrod tas pārējais posms, tāpēc, ka daudziem sportistiem ir tā, ka viņi beidz savu profesionālo karjeru, teiksim, tā mēs varam dēvēt vienkārši, tā, kad pēc tam ir grūti, viņi nevar atrast sev, jo tas sports iedod tik daudz tās emocijas vienkārši. Man jau var tā vadās, ka ja man tikko nav kaut kādas cīņas vai kaut kas nav, liekas, es nevaru it kā dzīvot. Man es tā pieredz, visu laiku tādā mekšanā vienkārši, bet mans mērķis ir, es vēl gribu nākošo gadu nostartēt arī pasaules čempionātā, tur ir vairāki. Es gribu to uzvarēt, jo es divreiz esmu bijis otrais, bet arī kaut kādu iemeslu dēļ, tāpēc, ka nav pilnvērtīgi sanācis sagatavoties. Nu, vēl teikt būtībā tā, ka to pusotru gadu vēl ir plāns Liepājās gribu atvērt savu arī cīņas klubu. Jā, okay. Tā kā savu, jā, klubu vienkārši, kur trenēties, kur... O, jo man tas, ļoti, o, tas ir krūta. Jo man daudz arī prāsnes saka, vai es netrenēju un tādas lietas. Zin kā, man ir tā, ka... Bet tev man, tagad sanāks, ka tu maini to, tev mainās... Nē, tas ir mans mērķis, jā. Es gribu savu klubu atvērt Liepājā, jā. O, kad, tas ir koši. Nu, dot vienkārši, tāpēc, ka, nu, iedomājies, es tu līdās būs bez mazai 20 gadu tajā sportā. Jā. Kopumā, jā, tas ir ļoti daudz. Tu var iedot jau nākamajiem. Un es zinu, ka nākamajiem vienkārši, tagad ir cita platforma, tagad ir jaunie vienkārši, kas ir cīņas pat nodarbojas, viņiem ir tik daudz iespējas, viņiem arēnā Rīga vēl kaut kur tur tas. Kādreiz tā nebija vienkārši. Mm-hmm. Un līdz ar to, ka sports paliek populārāks, var būt, ka izdosies kādu dienu tā, ka arī sportisti, kas nodarbojas ar cīņas sportu, būs, teiksim, mēneša alga, piemēram, honorāri kaut kādu katru mēnesi vienkārši, tā parās kā futbolistiem, hokejistiem un visiem citiem. Jo liekas, ka mēs esam nenovērtēti, liekas, ka basketbolisti vai futbolisti vai hokejisti, ka viņi saņem savus algas klubos, un ne? Mēs nesaņemam. Tā parās mēs piepildam arēnās nāk cilvēku, visādos pasākumus cilvēki pietiekami daudz, ažiotāži ir vienkārši, bet mums tas finansiālais aspekts ir pamāz. Bet es zinu, ka tas var pilnībā mainīties. Bet tas jau mainās, man liekas. Tas lēnām mainās, viņš paliek mainās. Līdz ar to, ka tās komercīņas, tas viss arī samainīsies. Vienkārši. Un es domāju, ka jauniem censoviem, kas ir iespējas vienkārši, kur augt. Mm-hmm. Viņi, un pirmā kārtām arī tas, ka tas taiboks, kur arī viena no manām pamatdisciplīnām ir tā, ka viņš iespējams, ka būs nākotnē. Ja viņš nebūs tagad, šajās Tokijas olimpiskās spēlēs, tad noteikti viņš būs kaut kad nākotnē vēlāk. Tā kā vajag tikai močīt vai gribēt vienkārši un darīt vienkārši, ja patīk. Mauksim pie tevs klubā. Nu, es reāli gribu, lai tev šis sapnīcis sanāk nu, ar to klubu. Es viss novēl, lai tev tas izdonās, jo tas būtu ritīgi iespaidīgi. Nu, tas ir, man liekas, tāds loģisks solis, nu, kas tev būtu tā kā... Nu, zin kā, tad ir arī, ne, nu, pirmā kārtā mans mērķis ir tā, ka es gribu to savu klubu. Un arī gribētu arī menedžēt vienkārši cīņas, tāpēc, ka man ir tik daudz kontaktu vienkārši pasaulē, kur es esmu bijis tur Dubajā, Amerikā, vēl kaut kur, man vienmēr visi tie kontakti palikuši. Un nākošajiem sportistiem vienkārši ir, es jau, ja viņi, teiksim, līmenī, es viņam varu dot to kaut kādu ceļu vienkārši. Jo tā kā es teicu, ļoti daudz cīņas un domā tikai tāpēc, ka tev ir kontakti. Jā. Man tie kontakti ir. Nu, tas ir būt tā, ka man būtu tāpat tā savu platformu, klubs, un es varētu sākt bīdīt ārā vienkārši jaunos sportistus. Baigi labi. Nu, ko šitās pozitīvās notes, mēs to pašu bazaru mēs varam tā kā likt tā punktu, bet es gribu vēl pateikt visiem, paldies, kas ir donations saspieduši, tagad tie, kas piecīti iemeta mums ir īpašs mašīnas bagažnieks mūsu bīterim,
Un mēs uzrakstīsim katru no jūsu vārdiem tu līdās virsū, un šo bagžnieku mēs liksim virsū bīteriem, tā kā mēs brauksim uz izstādēm Latvijā atrādīt savu bīteri, tā kā, lai parādītu arī, kad jūs nākat ar mums, jo jūs atbalstat mūs, un paldies visiem, kas ir saspieduši laiku šim te streamam vai, teiksim, podcastos Spotify vai iTunes, tas ir baigi kruti, jo, nu, Nav jau viegli, viss šitais te pasākums ir čakarīgs, kā tu redzi, jā, viss kameras. Viegli paskatīties, bet viegli paskatīties, paldies Renāram milzīgs, jo viņš ir visu studiju iekārtojis šodien. Tā kā mēs varētu, zin kā, mēs varētu fiksi sarakstīt, mums nav jau viņu ļoti daudz, bet mēs varētu fiksi uzrakstīt tos vārdus kaut kādā tādā, kā mēs to veiksmīgāk varētu izdarīt. Es paņemšu līdās to, varbūt mēs varam zin kā izdarīt. Mēs varētu izdarīt tā, kad mēs viņu noliksim līdz šeit, uzgriezīsim uz zončiku virsū. Un vienkārši tu pafilmēsi, kā mēs tur rakstam klāt to visu fīgiņu, bet ar podcastam mēs sakam čau un tiekamies jau. Es ceru nākamajā ceturtdienā un jā, nākamajā ceturtdienā es ceru, ka mēs varēsim atkal būs jauns viesis, starp citu viesis, kur mūziku jūs visu laiku dzirdat fonā, čalis, kas mauc riktīgi labas gabalas, tā kā, un es tevi īstenībā vēl gribēšu kādreiz uzaicināt, varbūt tādā vēl brīvākā atmosfērā, paņemsim triecā, paņemsim, parunāsim tādā ļoti čilīgā noskaņojumā, tā kā, jā. Paldies tev, vecīti, liels, ka tu atbrauci. Paldies tev, vecīti. Un jā, jau kaut kādās apvāršanās tiekamies. Bet jā. Mēs tagad rakstam to brīnumus virsū. Liepājas ielās. Liepājas ielās, jā, pie Dēlīs nāk. Tagad rakstam augšā, jā. Vecīti, laiks vispār palido nemanots. Vispār nevar. Tagad mēs svinīgi uzrakstīsim, ir vidus kamera? Kas pa kameru? Kāpēc nav vidus kamera vispār? Renārs labi turējās, bet salūs beigās. Jā, bet es... Jā. Nu šo te mēs izgriezīsim ārā. Lai... Vēl kaut kas no mums ir vēl viens donations, ko mēs ierakstīsim iekšē. What the fuck? Tā, nu, Renāri, kas notiek? Nu, tagad var runāt Miķi un... Miķi, muzonu mēs nevaram uzlikt? Nesam? Paklāsīju. Kaut mēs uzskanē? Es nezinu. Ir muzons kaut kāds. Labi, davai. Zīle, tu māk, tev labs rokrakst? Nē, vispār esi galīgi. Tev būs kaut kas arī jāuzrakst, lai zinām, ar kur Zīle ir uzrakstījis. Vispār tu varētu sākt parakstīties, mēs viesiem arī iedosim. Tā. Ern Gota būs pirmais. Jā, pēram. Paņem, jā, sagriezīm. Tā man.
Sada to AIM bija neizbrauc, to mora viņa tas tā gēl. Arnī, tu neļauj man beigt rakstīt, jā. Paldies tev, Arnis mums dešuk nomet, tāpēc mēs līdzi ierakstīsim arī Arni iekšā. Arnī, paldies. Es... 1989. Okay. Yes! Paldies, vēl zīli tavu parakstu uztaisīsim, izdomāsim, kur mūsu viesti līdās parakstīsies. Iekšpusē nē, tur varbūt aizmugurē pacelēt pārceliņu tā, lai mēs aizmugurēm. Paldies, tiekamies nākamajā ceturtdienā visiem, kas skatījās līdz galam. Baigi forši. Čau. Čau visiem. Šis arī lielāks, jo mēs, nu, tikā, parasti jau baigi ir cilvēkā netaizināšanas, jo nav bijis interesanti, tagad jau interesanti, ka tev pieredz, un tu esi, tā kā, nāc līdzi.
laikam tev tavs vārts ir visu, un tad arī nesandāju, bet tā, parasti, mums bija kādreiz vienkārši prikols, mēs kebabām, tad ir sadarējums. Nu, tipa, pro, iesim